Esiet sveicināti, cienījamie Latvijas tautas kanāla skatītāji, jau 69. reizi ar jums kopā. Nedēļas apskats, kas lācītim vēderā. Jā. Nu ir. 69. reizi jau ir. Jā. Ja? Ir. Sveicināt, dargie Latvijas tautas kanāla skatītāji. Sākumā, kā vienmēr, atruna disklaimers. Tie, kas nezin, kas ir disklaimers, disklaimers ir atruna. Viss, ko jūs dzirdēsiet raidījumā, tam nav nekāda sakara ar realitāti. Visi notikumi ir izdomāti un pilnīgas fantāzijas sapnī kaut kas nosapņots. Pilnīgākie mūrgi, kam nav nekāda sakara ar iegūto izglītībai, tieši pretēji ar tās neiegūšanu savulaik. Tiem, kas tic, kas ir rakstīts grāmatās, ļoti labi. Bet par to mēs raidījumā arī šodien parunāsim. Tā kā Kristīnei, Kristapam un Kārlim šo raidījumu noteikti nevajag skatīties. Lai aug skatīšanās. Jā. Un kā vienmēr, man pazvana īstajā brīdī kāds, ko es šoreiz necelšu. Tā kā ķeramies lācim pie ragiem. Un aiziet sākam ar... No, naudu, mēs... ar naudu, naudu sākam. Ar naudu, paldies jā. Visiem, kas atbalsta Latvijas tautas kanālu un ziedo, un tikai pateicoties jums, mēs varam strādāt, un jūs jau arī to pamanat, ka kļūst ar vien vairāk raidījumu un dzīvo sarunu, un šobrīd arī nāk klāt kultūras segments, bet mums ir nepieciešams, protams, ļoti regulārs jūsu atbalsts. Tam nav jābūt lielam, tas var būt ļoti arī simbolisks katram pēc savas rocības iespējām. Zinām, ka nevienam šobrīd neiet grūti, un priekšā mums neiet viegli. Mēs jau pozitīvā gribēju, nevienam neiet grūti. Jā, labi. Jā, visiem iet ļoti grūti. Jā, tā kā paldies jā. Jums. Jā. Un ķeramies klāt naudai. Nu, ķeramies klāt naudai, nesavai kā vienmēr, jo mums viņas nav. Jā. bet politiskās organizācijas, jā, tās mums ir gana naudīgas, un mēs varam parādīt tad virsrakstu. Jā. Politiskās organizācijas 2022. Gadā ziedojumos kopumā saņēmuši 2,5 miljonu eiro, atgādināsim, ka šobrīd 24. Gads. Tas knaps gan baigi operatīvi strādā, divi gadi vecas ziņas. Jā. Bet, nu labi, tur oficiāli viņi tā kā iesniedz tos pārskats aprīlī, un tad tikai viņi var apkopot, un aprīlis ir tikai sācies. Uh-huh. Tā kā, jā. Šoreiz neko knābam, bet kas ir interesanta tendence, jā, tātad 2009 partijām, politiskajām partijām un to apvienībām bija tika piešķirts starp citu. 3.897.698,25 eiro valsts budžeta finansējums. Arī visu šo finansējumu summu politiskās organizācijas izlietojam. Forši. Jā. Bet tas, ko knābi konstatējis, kas ir un vēl diva pusta viņi piesaistīja vēl no privātajiem, jā, tā kā, nu, atkatiņos un sponsoriņos un tā tālāk. Jā, es tikai maz iestarpinājums, gandrīz 4 miljonu eiro no valsts tika piešķirts 57 politiskajām partijām. Tu var nosaukt 57 politiskās partijas. Nē, viņi pārbaudīja 57. Jā, bet nē, piešķīra attiecīgi tikai pagaidu, bet 57 deviņām. Nu, partijas beidz. Mums taču ir viena tikai. Pirmās Latvijas laikā bija 200. Viņi taču nepārbaudīja pirmās Latvijas laika partijas. Nē, es saku, nē. Nu, viņi pārbaudīja visas, lai valsts nav kļūtas labi. Pēc piešķīrus. Uzreiz nosauc uzreiz. Nu, cik tu zini? Sauc. Oi, nē, bet... Sauc. Viss tagad ir quests. Quests tagad ir uzdevums. Quests, jā. No, no. Nu, jaunā, protams. Viens. Agresīvi. Divi. Visu Latviju. Trīs. LNK, tas Nacionāla apvienība. Oi, Dievs tev, apvienotais sāraks, zaļie zemnieki, stabilitāte, suverēnā vārā, jaunlatvieši, es tagad tos, kuri nav. Oi, es aizmirstu Šleseru, Latvija pirmajā. Deviņi. Tautas varas spēks, mēs viņus Desmit. Galīgi tā kā neignorēsim. Tautas kalpi 11. Latvijai. Viss. No. Nē, pagaidi, es kādu neaizmirstu no lielajām. Paklau. No. Kas mums vēl tur ir? No. Koalīcijā. Es to stāstu, labi, 11. No. Tur ir 57. Nu, 57, jā. Nu, forši, nu. Tad tālāk. Nu, jā. Bet tas, kas ir interesanta tendence šinī visā, jā. Pārbaužu laikā knāba konstatēja, ka 17 politiskās, pat tad piešķīra finansējumu deviņām, bet 17 politiskās partijas, to starp vairākas valsts budžeta finansējumu saņēmušās politiskās partijas un to apvienības nav dzēsušas savas parādu saistības 90 dienu laikā no dienas, kad iestājies samaksas termiņš. Nu, tas ir tipiski mūsu politiķu stilā.
Tāpēc rēķinu mums, rakstiet rēķinu, bet mēs nemaksāsim. Uh-huh. Ja? Maksimāli nemaksāsim, nu, cik varēs pavilgt garumā. Uh-huh. Nu, tas vienkārši liecina par mūsu politisko kultūru. Nezinu, kā to vēl savādāk nosaukt. Nu, tu, bet tu aizpeldē no temata. Kāda? Nu, izlasi vēlreiz. Nu. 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 Kas tur ir? Nu. Nu. 2,5 miljonus dabūjuši ir no saviem biedriem un atbalstītājiem. Lūk, tātad atgādināsim tādu lietu, ka agrāk pārsvarā visas politiskās partijas balstījās uz ziedojumiem, biedru naudām un reklāmas kampaņai. Viņi varēja izmantot to naudu, ko viņi piesaistīja vai nepiesaistīja. Tad viņi izlēma ļoti ģeniālu lietu. Nu, kāpēc mums kaut ko tur cerēt būs vai nebūs? Paņemsim no tautas, lai ir vienmēr. Un tad viņi attiecīgi izreikināja, cik par vienu balsi ir jāmaksā. Jā, jā. 19. Gadā te bija 50 centi, un 2020. Tie jau bija 4,50 eiro par vienu vēlēšanās iegūtu balsi. Nu lūk, tā rezultātā no valsts tiek piešķirts milzīgs finansējums, lai partijas nebūtu atkarīgas no sponsoriem, no oligarhiem, un šādā veidā viņi strādā tauts labā. Nu, it kā. Ģeniāli. Raidījums aizliegtais paņēmiens 16. maijs 2022. Gads. Mazinās partiju atkarību no sponsoriem. Vairākas tagad atkarīgas no valsts naudas. Tieši tā arī ir. Jā, bet palielinot finansējumu politiskajām partijām, pirms 3 gadiem tika plānots, ka tās kļūs atvērtākas, brīvas no sponsoru ietekmes, ar vairāk biedriem, kā arī sabiedrība tām vairāk uzticēsies. Latvijas televīzijas raidījumā, kad es paņemu, skaidroju, cik daudz no tā piepildījies. Nekas. Nekas, nu. Tagad ir gan sponsoru naudas, nu jā, un gan valsts. Nu jā. Nu brīnišķīgi, nu viss nu ir kārtībā. Es to piecīti, godīgi sakot, ko viņi te pa manu balsi grib maksāt, kādi atdodiet man. Nu. Voda vārds, atdodiet apakaļ, nu. Tas, kas mani fascinēja šinī rakstā konkrētajā, ko mēs rādījām, ja, par to 2022. Gadu, ja, ir tas, ka nav šī te saraksta. Cik tad kurai partijai? Es gribētu, man gribētos redzēt, godīgi sakot, cik kurai partijai kas ir saziedojis. Un es esmu pilnīgi pārliecināts, ka no šiem 2,5 miljoniem, ja, Lauvas tiesa ir tām partijām, kuras kaut kur ir pie varas. Vai nu tās būtu pašvaldības, vai nu tas būtu... Jo nav nekāds noslēpums, ka tas tā ir bijis mūžīgi mūžos, ja, kad dažādas projektus un visādas tādas lietas kārtot cauri politiskajām. Partijā. Jā, un tad pietuvināti jā. Ģimenes locekļi, brālēni un māsītes iegūst dažādas līgumas, valsts pasūtījumas un šādā jā, veidā tas viss tagad tiek... Izdomāja, ka koučingu vajag. Atceries, mēs pagājušajā runājām par to. Izdomāja, ka pēkšņi tagad vajag koučingu. Jā. Jā. Nu, ot, izdomāja. Es varu saderēt, ka tur ir kompānija, kas pieder kaut kāda ierēģiņa, kaut kādai tur, nezinu, trešās pakāpes māsicai vai vēl tuvāk. Nu, jā. Bet par cik tev naudas nav, tu darēt nevar. Tā kā... Nevaru. Dibim partiju, saņem finansējumu un strādā tautas interesēs. Jā, nu cits starpā mums nākamā tēma būtu par to, ka Kariņš atkāpjas, bet mēs tur baigi neiedziļināsimies šī visā. Nu, atkāpās. Interesants, man tikai ir viens jautājums šai gadījumā par Kariņu vai viņu reāli tiesās. Jo atcerēsimies viņu ķeli? Viņķel mēģināja tiesāt, jā. Nu, tikai, ja Viņķel kļūs par tieslietu ministriju. Ņemot vērā iekšējās zirnekļu cīņas jaunajā vienotībā. Burkā, jā. Zirnekļu cīņas burkā. Jā. Es nebrīnītos, ja tiešām nonāks līdz tam, ka Kariņu arī tiesās, jo, kā mēs labi zinām, šobrīd izskatās pēc visas spriežot, ka Zatlera meitenes būs iegūšas pilnīgi visu. Valdībā, jā, tā saucamās, jā, jo par ārlietu ministru kandidātu visticamāk tiek minēta Zanda Kalniņa-Lukaševica, kas ir viena no šīm te tā saucamajām episkajām Zatlera meitenēm, vēl ir... Tas ir no reformu partijas, ja, kas... Jā, un attiecīgi premjere Evika Siliņa, jā. Nu jā, bet tev tas ģeniālais vārds, ko tu pateici, tiesās, tas nav svarīgi. Svarīgi ir vai notiesās. Tas process jau mēs zinām, tad tiesā nepārtraukt. Nu ko, tad mēs tālāk, nākošā tēma. No tiesas mēs tālu nekur netiksim. Burtiski pirms raidījuma ieraksta sākumā mēs nonācām, uzzinājām sekojošo. Mēs uzzinājām to, ka Glorija Grefcova mums ir izsludināta no Kariņa atšķirībā meklēšanā. Ja? Kariņa arī varētu izsludināt meklēšanā, klausies. Man nebūtu slikti. Nē? Kāpēc es domāju, ka nē? Vai
vajag. Na, viņš jau ir izsludināts, man šķiet. Kā tu teici, nadefiģa. Tur taču tas saraksts bija nopublicēts, ko Krievi ir izsludinājis meklēšanu. Ā, nu tur viņš ir, jā. Kaut kur jau viņu meklē. Bet Lori tur nav, starp citu. Nē, tas mēs varam nodot ziņu Krišanam Artūram. Ja tevi nekur negaida, vai tu nezini kur, tad mēs varam norādīt virzienu. Kur tevi gaida? Un vienmēr ar atplastām rokām. Ar atplastiem roku dzelžiem. Bet, nu jā, varam parādīt virsrakstu, burtiski, jā, tad 3. aprīlis 11. Lori Grevcova izsludināta meklēšanā. Kā stāsta prokuratūra, nu, par cik viņai ir tas krimināla process un tā tālāk, tad viņa nesot bijusi neieradus, Grevcova nesot reaģējusi uz izsūtītajām pavēstiem, nelīdzējusi arī piespiedu atvešanu, tādēļ šonedēļ persona izsludināta meklēšanā aģentūra Leta noskaidroja prokuratūrā. Šeit man ir jāsaka viena ļoti interesanta lieta. Nezinu, vai prokuratūra šo ir atjaunojusi vai nav atjaunojusi, bet vismaz valsts policija sūta pavēstes vienkāršā vēstulē, nevis ierakstītā. To savu laiku, paldies Ģirģenam, man liekas, ka man šķiet, vai pat tas bija Kozlovskis, kurš esošais ministrs, ja, kurš to, kā saka, ieviesa, lai taupītu valsts līdzekļus. Ja? Bet tas nozīmē, tev vienreiz atsūta policija vēstuli, nu, pavēsti, ja? Tu viņu nesaņem, pieņemsim, mazums kāds nelīdz no paskastīts. Otrais, trešoreiz, un tad tev brauc pakaļ. Jā. Tas nekas, ka tu viņu nesaņēmsi. Mm. Nu, es pieļauju, ka šeit varētu būt šis pastāsts. Tas ir viens no virzieniem. Kā mēs zinām, virzieni vienmēr ir vismaz ļoti daudz divi. Jā, un nākamais, protams, ir pati Glorija ir atbildējusi uz šo te tā saucamo, nu varētu tā teikt, uzbraucienu viņai, vai kā to vēl nosaukt. Laikam jau uzbraucienu, vai ne? Tā uzmanības apliecinājuma. Jā, zibenīgi atbildējusi, visi mediji, protams, pilni. Un tagad Einu saproti, kuram tagad ir taisnība. Jā. Bet, ja godīgi, ja piespiedu atvešana ir bijusi, tad tur kaut kas nav tīri arī no mūsu augsti godātās valsts puses, par ko arī, nezinu, kāpēc runā Glorija. Jā? Nu, ļoti izskatās pēc... Mēs parādīsim video un pēc tam mēs pakomentēsim. Jā, labi. Jā? Skatāmies. Из СМИ я узнала, оказывается, прокуратура объявила меня розыск. Оказывается, я скрываюсь и не прихожу, и не реагирую на повестки, которые мне присылает прокурор. Так и вот, что я вам скажу. Это неправда. Я в контакте с прокурором, которого зовут Салвис. Он прислал мне повестку, на которую я ему ответила, что конкретное время я не могу явиться на допрос, потому что я в это время находилась... центры пробации. Итак, я сегодня сразу, как узнала, что оказывается я в розыске, дозвонилась до прокурора, и мы договорились, что я сегодня через пару часов приду к нему на допрос. Я нигде не прячусь, я каждый день в своем месте жительства, и никто у меня не был. Никаких повесток у меня в почтовом ящике нет. Кто-то старается, чтобы предвыборное время повестки до меня не дошли. Это зачем вот это просто нужно? Где я скрываюсь? Каждый человек знает, где я живу и где я делаю каждый день свои видео. Поэтому это просто обычная шумиха во время предвыборной кампании. Поэтому это не удалось. Я сегодня иду в прокуратуру, и у меня тоже к ним очень-очень много вопросов. Поэтому как только выйду из прокуратуры, вам обо всем расскажу. Ну, ко es varu pateikt? Varbūt, Kaspar, tu kaut ko pateiksi pārmaiņas pēc? Pārmaiņas pēc? Nu, ko tu varu pateikt? Cienījamajā Eiroparlamenta deputāta kandidātei Glorijai Grevcovai būtu lūgums tomēr atsaukties valsts pārstāvjiem un uzrunāt sabiedrību latviešu valodā, tas būtu pirmais. Jo. Un otrais, kur viņi atrada sniegu, kaut kur Latgalē acīm redzot arī trešdien puteņo un ir diezgan nepatīkams laiks. Nu labi, kā mēs redzējām, viņi atrodas laukā, tātad gatavojās kaut ko tur, cilvēks strādā, jā. Nē, nu viņi taisījās braukt uz prokuratūru. Jā, viņi ir pārliecināti, ka viņi uz turien aizies pie Salvja. Jā. Pie Salvija, kuram uzvārdu nav. Un tad viņi iznāks ārā, bet ir aizdoms, ka ja jau viņa tika izsludināta un
ka viņi varētu arī pārturēt. Mēs atceramies, kā notika ar mūsu draugu, ja, ka viņš nam nācās mazliet pasēdēt. Tas, nu, šajā gadījumā tad viņu noņemt no atrases, interesanti, kā tā viņa te. Bet izskatās vairāk tomēr pēc politiskās reklāmas kampaņas, kas ir saskaņota ar attiecīgajiem dienestiem un bijušiem diplomātiem. Un tas tā arī izskatās, jo ir pilnīgi neloģika. Nu tad, kā tas strādā mūsu drošības iestādes, ja viņi izsludina meklēšanā caur TV, ne? Cilvēku, kurš... Un viņš pēc divām stundām pasaka, ej, jūs vispār esat kaut kādi tur ne tādi, un es pat atnākšu no serijas. No nevajag man meklēt. No Protams, un arī man godīgi sakot, tieši šīs aizdomas arī radās pirmām kārtām, jā, jo piedošanu es neticēšu, ka cilvēks, kurš ir Latvijā, var noslēpties pie tam cilvēks, kurš ir politiski aktīvs sociālos un svarīgs un tā tālāk, spēs kaut kā tā aizbraukt uz kaut kādu Latgali uz sniegu vai vienalga, kur viņi atrastos, ja? Ka nu valsts drošības dienas viņi nu nekādi nevarētu atrast. Beidziet. Nu tas ir smieklīgi vienkārši. Jā, izskatās ir... pēc reklāmas kampaņas un kā mēs zinām, negatīvs pietam... publicitātes strādā daudz labāk nekā pozitīvs. Jā, antireklāma ir reklāma un bieži vien daudz labāka nekā parasta reklāma. Pie tam es tikai piebildīšu vēl pāris lietas, ja mēs runājam par šo konkrēto partiju, to jau par vienu mūsu draugu runāja. Vēl viens draugs vārdā Jānis Straumīts arī savu laiku tika izsludināts meklēšanā un pat aizturēts. Ja. Kas tas sika uz to partiju aiziet visi šitie te? To nu gan es nekādi nevar saprast, bet nu, kā mēs te spriedām ar vienu paziņu, jā, ka pie Brēmaņa aizgāja viss, kurš nepaņēma Šlesers. Nu, bet ir pozitīva lieta. Viņus visi meklē. Viņus visi meklē, jā. Nu, es ieteiktu neuzķerties uz šo te, manuprāt, tiešām politiski angažēto reklāmas kampaņu, nu, kas ir, nu, savādāk nevaram, nu, tad šitā vismaz, jā. Ai, kā mums te tagad cenšās apturēt, ai, cik mēs esam bīstam, mēs būsim Eiropā, mēs te visu sagriezīsim kājiem gaisā, tad kam jūs to stāst? O, es vienmēr gribu pateikt attiecīgi tam, kurš Rūdols, jā, ka cik labi būtu, ja tu tā kā raujies uz Eiropu, ja tu tomēr nekur nerautos un palikt Latvijā un cīnītos par Latvijas tautas interesēm, jo tu mums esi vajadzīgs šeit Latvijā, nevis tur. Tā kā apdomā to visu, varbūt vienkārši izstājieties no tās cīņas par Eiropu parlamentu. Prieš kām? Palīciet te patās. Latgalē ir vajadzīgs tavs atbalsts tur Dagdā, var kādu skolu uzcelt. Jā. Bet tāpat laikā neliela, kā saka, pozitīvā no manas puses par Rudolfu viss ir labi. Labi, ka viņš taisīs analīzes tiem Sahāras putekļiem, man prieks par viņu. Nē, bet tiešām būs interesanti pastīties, kas tur būs, jo video mēs jau gan daudz esam redzējuši, kas tur ir. Jā, labi. Bet braucam tālāk. Tur tikai ir viena niansīte. Viņš daudz taisa analīzes ūdenim un tagad putekļiem un kam tikai vēl netaisīs. Varbūt Jelgavas mēri pirkstiem kaut kādu smēri noņemt nost. Bet, tas nav Jelgavas mērs, tas ir Jelgavas novada priekšnieks. Nu labi. Jā. Labi. Tā, lai būtu ko. Bet tas ir tikai manuprāt. Nu, manuprāt, es varu kļūdīties. Ja? Protams, ka tu kļūdies. Vai es kļūdos. Noteikti. Bet tas tiek darīts tikai un vienīgi PR's, reklamēšanās populisms, jo tiesāties viņš nekur neies, strīdēties viņš nervien neies, viņš zina, ko tas viss ir beigties, un viņam visticamāk arī neviens to neļauj darīt. Ja, tagad tu viņam pateicis priekšā, viņš to darīs. Nu, nē, nedarīs. Nu, nedarīs. Saprot? Un līdz ar to tas viss ir, nu, kam tas viss ir? Vēlēšanām. Nu, vēlēšanām. Nu, tu pats to visu ļoti labi saproti. Es to saprotu, jā. Bet, nu, par šo mēs noteikti refrīzīt visu saņemsim jo mēs jau, kārtīgi jo iekšās. Mēs jau arī to nedarīsim. Kāpēc mēs nedarīsim? Mēs ļoti labi apzināmies savas spējas, attiecīgi šo visu tiesāties. Mums nav tam ne resursa, mums tam nav ne laika. Saproti, tas prasa milzīgi daudz laika, resursu, ja tu gribi tiešām kaut ko panākt. Nu tā, nu, spēcīgi, Es piekrītu, jā. Silvestrs mēģina mani iefokusēt, un es nekādu nevaru uzlikt nākamo video. Nu, nekas. Vāri uzlikt video, jā. Bet tikmēr mūsu politiķi klusiņā mierīgi. Ne, šits man patīk. Lēms par atteikšanos no pensiju ienākumu nodokļa. Es biju man pārliecināts, ka viņš jau sen ir atsaucis. Nē, maksā visi. Visi maksā. Un saprāt, tas absurds jau ir tajā, ka patiesībā kas ar to... Es tā ļoti daudz es domāju par šo te, kas ar to tiek panākts, tiek barotas
pie tam nevis Latvijas, bet kaut kādas Skandinavijas un tā tālāk bankas, jo visas šīs transakcijas, un tev ieskaita pensiju, novelk nodokli, tas ir transakcija, tas atkal iet tur, tas iet tur, tas iet tur, un banka tikai un vienīgi pelna no šī visa. Visas transakcijas valsts iestāžu starpā, viss iet caur bankām, pie tam bezjēdzīgas transakcijas. Viņi ar vienu roku ņem, ar otru dod. Galvenais tas ir tik godīgi. Tu strādā, maksā nodokļus, lai tev vecumdienās būtu balsts, pabalsts, nu par cītīgu strādāšanu tautas labā, un tev hopā! Arī pensija esot tev bet ir jāmaksā nodokļi. Bet par atteikšanos. Es uzreiz varu pateikt, mīļie pensionāri, ceriet tālāk. Nu nekā tāda nebūs. Viņi uztaisa smuku video, agenska un tirgus, es jau redzu, ja. Nu tādēļ, ka būs fiskāla ietekme. Nu jā. Pastīsimies video. Jā. Iniciatīvai parakstus vāca Raivo Jutāns. Ikdienā ar pensijām, nodokļiem vai politiku nav saistīts, bet viņš skaidro, ka no sūr pelnītajām pensijām ieturēt ienākumu nodokli nav nedz pareizi, nedz ētiski. Pēdējā pilda bija tas, kad atnākot no aptiekas mamma pastāstīja, ka vien pensionāri nevar nopirkt zāles. Vienkārši viņi palūdz aptiekāri, nu tad iedodiet lūdzu vienu tāfelīti meitiņu. Jā. Viņi nevarēja būtībā nopirkt tā, nerunājot par pārtiku, nerunājot par to, ka ārsta apmeklējums ir no 45 līdz 50 un 55 eiro. Paraksti ir. Tagad iniciatīvu skatīs Saimā, iespējams jau nākamajā nedēļā, un nodos to izvērtēšanai Sociālo un darba lietu komisijai. Komisijas priekšsēdātājs gan mums uzreiz norāda, ka šī nebūtu nav pirmā reize, kad šī ideja ieceļo Saimas gaitiņos. Ja viņu realizē, es esmu konceptuāli, es personīgi konceptuāli esmu par to, bet ar to tad ir jārunā ar finanšu ministriju, kāda ir ietekme uz budžetu, un es domāju, ka ietekme uz budžetu būtu diezgan iespaidīga. Pie šī paša argumenta iepriekšējās reizēs iniciatīva arī apstājusies. Jautājām finanšu ministrijā. Jā, fiskālā ietekme ir. Piemēram, nākamgad no ienākuma nodokļa ieņēmumi no pensijām varētu sasniegt teju 140 miljonus eiro. Finanšu ministrijā skaidro, ka vairākumā Eiropas Savienības valstu iedzīvotāju ienākumu nodokli ietur no pensijas. Bet izņēmumu vidū gan ir Lietuva, bet tas nenozīmē, ka nodoklis nav jāmaksā. Vai nu, teiksim, no algas pirms sociemaksas veikšanas vai tad, kad izmaksā pensiju, nu, nodoklis ir nodoklis. Arī pašas iniciatīvas iesniedzējs piekrīt, ka iespējami citi risinājumi, bet tad jābūt diskusijai. Un mērķis ir reāls ieguvums pensionāriem. Šeit nevar pieiet ar Excel tabulas pieredze. Šeit vajag tiešām pazemināt nodokļus, lai tiešām arī šis apgrozījums ir. Un tik un tā, tā nauda jau viņa pēcgalā tik un tā nonāk valsts kasē. Saimas atbildīgajā komisijā pauš, ka pie viena galda sēdinās visus. Gan iesniedzējus, gan pensionāru pārstāvis, gan finansistus. Andra Bērziņa vērtējumā ir alternatīvas. Drīzāk, es domāju, kad varētu dabūt to, ka pacelt neapliekamo minimumu, pakāpeniski celt augšā neapliekamo minimumu pensijām. Jautājām arī pensionāru federācijā. Kopumā iniciatīvu vērtē kā absolūto maksimumu, kuru tic, ka realizēt būtu sarežģīti. Pensionāru federācija kā alternatīvu varētu piedāvāt arī pacelt neapliekamo minimumu un pielīdzināt to minimālajai algai. Pēc izskatīšanas komisijā jautājums atgriezties balsojumam Saimā varētu septembrī. Dāvids Frenfelds, Sergejs Sergejevs, Latvijas televīzija. Cik jauki, cik skaisti un tā tālāk. Mana balss iniciatīvas iesniedzējiem pēcgalā bija. Pēcgals. Pēcgals, jā. Pēcgals. Pēcgalā arī nonāks Saimā šī iniciatīva piedošana. Tur arī viņi nonāks. Nu, jā. Nē, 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 var jau būt naivi, bet, nu... Lai no 140 miljoniem atteiktos šitā valsts, kā Pat nepietiek mūsu veiksmes stāstam ar Baltikam, viņi 200 prasa. Nu, būs mums arī Baltiks. Vajag pacelt, taču vairāk, augstāk. Bet, mīļie seniori, pēcgalā nu, tāpat nekā nebūs. Kā vispār bez jums? Tikai pateicoties jums, valsts vispār var pastāvēt. Mēs Latvijā cik ir 400 vairāk tūkstoši. Nu, jā. Un tik maz ievāca, 140. Nu, kas tas ir? Nu, vajag, es domāju, pacelt trīskāršot, vismaz vajag. Jā. Jā. Un tikai jums no tā labums būs, un te jau runāju par tāfelīti vienu no zāļu iepakojumu. Ja? Pat tabletītei vienai nesanāks vairāk.
O, te ir pats sižets. Jā, tas ir šausmīgi vispār. Bet mums redz ir... Tas ir noziedzīgi aplikt ar nodokli vēl cilvēks, kas jau visu mūžu ir maksājušanas un darbojušies. Un viņam no tā labāk kaut kas paliek? Viņam kaut kas no labāk paliek? Labāk. Kas viņam paliek labāk? Es uzreiz varu pateikt, paliek labāk, jo var tērēt naudu šitādam. Šitam var tērēt naudu. Būtu mums tās pensijas, saprot vēl kādu tur, ka Vācija ir... Nē. Nu, 369 izcēlušies zinneši. Es nezinu kaut ko tik. Es izlasīju to virsrakstu, man jau smiekli sanāca. Bet rādam video. Ja? Kad pilsētas satumst un auto ielās ir maz darbs koku laistītājam, tieka mazgāt apstādījumu krastielā. Tikdienā tik intensīva satiksme, ka sāls maisījumu šļakatas ziemā iet pa gaisu un apšļāts kūkus. Tamdēļ laist ne tikai apdobas, bet skalu arī pašus vainagus. Mēs paši zinām, mēs lecam malā, vai ne? Nu, ka brauc mašīnas, un tas viss jau čong, tā sāļā peļķe. A, koks nevar palikt malā. Koks nav ziņš. Nevar. Lai saprastu, cik sāls kokam kaitīgs, ziņnešiņam talkā arboristu un dodas ielās. Pilnīgi nejauši izvēlēts krustojums, kas jau to daļu atklāja koku ciešanas pilsētu vidē. Sāls upuri izrādās ir visur. Mēs tā, ka nopeldamies jūrā vai okeānā, vēl sāļāks. Mums patīk ieiet dušā. Un iemesls tāpēc, ka nu, bija šāda tāda koža. Un ja mēs to pareizinātu ar 100, tā sajūta, ka mums tas sāls ir daudz un acīs degunā visur un ko mums gribas? Dušā. Un ja mēs tā caur sevi ieliekot tie empātie, ka mēs iedomājamies, ka mēs esam tas koks, un tad laboratorijas patiešām pamēro to sāls koncentrāciju pavasarī pēc ielu trotuāru kaisīšanas un apsaimniekošanas, tā metoda ir tāda, ka to sāli kūst, bet sāļu koncentrācija augstnē, ja pārstens 2%, tas ir koks nespēj uzņemt mitrumu, pat ja viņš ir. Bet par jauniem kokiem, kuri ātrāk brauc kā krastiela vai brības iela, tur arī tā migla iet augšā un tad ir tie jaunie pumpuri. Skatītāji, esiet vērīgi, tad, kad jūs braucat, paskatieties tur, kur jaunie koki stādīt, ka ir kaut kādi apakšie 3-4 metri. Pavasarī zariņi ir, bet pumpuri neplaukst. Un tas ir tas, kur tas sāls ir tik daudz, kad uz tiem pumpuriem, ka viņš vienkārši ir izkodis, nokodis to. Sāļš? Pagaršu. Reku tev. Bet tur jau nāk visādi. Netīrums, jā. Pieši tā sārņo izplūdz gāzē. Tie jau ar viņiem nepalīdz. Re? Bet nav sāļš. Tātad šitas varbūt ir nomazgāts, ne? Varbūt šis ir nomazgāts. Ir sāļš? Nav. Baigi nav. Nav. Bet vēl jau ir, ka viņi sasūcās iekšā. Jā. Ā, mēs varam arī apēst. Nu? Šī nav akreditēta metode. Tie cipari pirms pēc dušas ir, protams, jāmēra. Jā. No analīžu rezultāti rāda, ka sāls daudzums ir samazinājies. To var vērtēt kā samērā veiksmīgu, bet joprojām turpinās izpēte, kā tieši un cik bieži to vislabāk darīt. Jautājums, vai to nevajag darīt biežāk, respektīvi, ja mums jau visu, es nezinu, decembri, janvāri, februāri, viņš stāv sālīts kā gurķis tas koks. Un, nu, kad gadījumā ar vienu reizi būtu tā kā par maz. Mēs varējam biežāk nekā divreiz gadā dušā. Mēs redzam, ka pumpurs sūcēji. Pumpurs sūkātāji. Sūkātāji, jā, teiksim, kā ir. Jā, nē, es nu, mums nevēl 69. Rēdījums, jā. Jā, tu jā, nu labi, tie, kas saprat, saprat. Pumpurs sūkātāji. Nē, bet šis nav sāršs. Nē, mēs ilgāk nevarējām rādīt šis cilvēks, mēs vienkārši rādījums beigtos, tāpēc mēs vienkārši vārtītos pa zemi. Nē, man jau viss patīk, jā, kokus skalo Rīgā ar ūdeni. Mazgā. Cēla, vēl vajag pulveri. Cēla ideja, cēla doma. Tur viss ir vienkārši, nu, tā vajag darīt un viss kārtībā, jā. Bet man rodas jautājums šiem koku ekspertiem, mīļie. Kā jums šķiet, koks aug no pumpuriem vai no saknē? Mm-hmm. Un tas jūsu noskalotais sāls no koka, viņš nokļūst kur? Ne nokļūst, ne iesūcās zemē pie saknēm. Nē. Viņa savāc. Kur? Es nezinu, kur, bet taču saknes ir tas, kas attiecīgi, un viņu visu to sāli tur. Un lietus, protams, neskalo vairs mums kokus un nē. Jā, nu, ar vēju, jā, nē. Vajag speciāli apstrādāt kaut kā Rīgas nanoūdeni tur noteikti par simtiem tūkstošiem.
Jā, nu kāpēc mēs šo rādām? Šis ir tas veids, kā tiek apgūti tie. Saprat, ne, sijā labie koki būs baigi labi tagad. Tagad viņiem bizīts ir aizgājis, viņi ir izdomi. Un viņi ir izstūmuši kaut kā cauri šito ideju, ka ir jāmazgā koki. Jā, mēs labos kokus izzāģējam, nolikvidējam, vietā uzliekam betonu vai kaut kādu tur puķpodu. Ieliekam iekšā kaut kādu tur koku, krūmu ka viņš neaug. Un sūkājam pumpurus. Tagad skaties, Rīgā brauksa mašīna, cilvēki iet un... Tad cita pumpura nav slikta lieta laukos, tie, kas zina, šāds tāds pumpuriņas pat drīkstēs priežu un vajag ēst, jā, un ir ļoti veselīgi. Jā, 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 jā. Bet kā Silvis stāstīja par to, kad armijas laikos, jā, neteiksim, kurs armijas no. Laikos, kad, nu labi, to zāles krāsošanu, to mēs visi zinām jau jā. To stāstu, jā, bet, nu, ka pat ledu. Nu, kad vajadzēja asfaltu, nu, ledu nevar noskaldīt pa nakti, jā, un tad krāsoša bitumē. No krāsu un forši, jā. Nu, tad šis te kaut ko atgādina tam bet, līdzīgi. Bet Silvis jau stāstīja savulaik, bija kaut kāds arī humora aidījums. Pa lielo zupu. Malēnijas televī, jā. Ka izdomāja vārīt lielu zivju zupu ezerā. Uzvārīt ezerā, jā. Ka, klausies, tas pats klausies. Nu, ir. Daugavā spirāles iekšā. Ja sāls domāju, ir pumpuros, jau sametīšu pumpuros. Un viss. Oh, Dievs. Un būs pabarot visu pasaules trūkumu šietai. Šausmas. Bet, nu, jā, bet redz, nu... Uzrakstiet, vai jūsu pilsētā arī... mazgā kokus. Sūkā pumpuros. Un mazgā kokus. Jā, bet tikmēr, redzi, visām nelēmēm... Tā vietā, lai nebērtu sālu uz ielām, viņi izdomā, ka vajag mazgāt. Nu jā, nevajag nu, tā kā tajā pašā Igaunijā, piemēram, kur granīts šķēmas bēru un pēc tam savāc un bēr mums, nākamajā gadā. Un mums tā tālāk. Latvijā... Mums smilts savāc un bēr nākamajā gadā. Nē, viņi ved apakaļ uz sahā. Bet mums Rīgā, tas Latvijā arī ir... uzņēmumi, kas ražo šos te smalkos, līdzīgi kā skandināli zielā. Tas ir bišķi dārgāk, jo nu, sāls ir lētāk. Mm. Jā. Nu, mazgāt kokus ir vēl lētāk. Nu, protams. Jā. Bet Sahāra mūs ir sarūktinājusi šausmīgi. Un Toms Bricis, es domāju, mēs parādīsim tikai līdz Tomam Bricim, ir atradis vainīgos. Ir vainīgie. Un tagad Sahāras skatāmies puteklīši. Video. Gaisa kvalitāte pasliktinājās jau kopš lieldienu brīvdienu sākuma, taču vakar un šodien tā ir sevišķi zema un vairākas reizes pārsniegusi normu. Šajās dienās līdz Latvijai nonākusi gaisa masa ar Sahāras smilšu putekļiem, taču tie nevis rada piesārņojumu, bet galvenokārt uzkrāj to. Šī gaisa masa ir tāda, kas uzkrāj piesārņojumu pārsimt metru biezā gaisa slānī šeit uz zemes, un tad mums nākas to elpot. Un lielākā daļa piesārņojuma ir no lapu dedzināšanas, zaru dedzināšanas, atkritumu dedzināšanas dārzos, kas diemžēl notiek, arī grillēšanas, kas brīvdienās bija ļoti daudz, un pilsētā joprojām ir netīras ielas, kā mašīnas sāk braukāt, gaisā paceļās putekļi. Toms Bricis uzsver, arī piesārņojuma līkne norāda, ka gaisa kvalitāte cietusi nevis no atnestajām smiltīm, bet gan vairāk no vietējo iedzīvotāju darbībām, jo piesārņojums sasniedz virsotni rītos un pēcpusdienās, kad cilvēki ir visrosīgākie. Uz iedzīvotāju dalību piesārņojuma radīšanā norāda arī Rīgas Stradiņa universitātes profesors, uzsverot, ka tas ir liels risks veselībai. Fiziski veseliem cilvēkiem tā ir tāda vairāk neērtība un interesants fakts. Protams, jāuztraucās ir cilvēkiem ar kroniskām slimībām, nu pamatā plaušu un sirds asins, un tiem, protams, ir visvairāk. Viņš aicina... Pietiek. Ar vien grūtāk sanāk šo sižets nostīties līdz galam. Jā. Grūtāk sanāk. Jā. Ne, es nezinu, protams, ka ne man spriest, ir dažādi cilvēki, bet vai tiešām diktoram... Korespondentam. Būtu jābūt tādu dikcijas kļūdu, nu, defektu, teiksim, runas defektu, jā. Nē, tas ir atkal no sērijas mēs runājam no profesionālā par toleranci un tā tālāk, jā, no piedošanu, bet, nu, nav, nu, tā kā Šveikā bija rakstīts, kad valstī grūti laika, tad katram kroplim jānāk palīgā, es atvainojos, nu, bet tieši tā tas tagad izskatās, jā. Ne pa to stāsts. Jā. Es pa balerīnu gribēju izstāstīt. Nu, zinkā, nu, baleta arī tieši dejo slaidas skaists meitenes un ir kaut kādi kritēriji, lai tu varētu to darīt. Un tad bija viens uzņēmējs, kurš oligarhs, kurš atved pie baletmeistara savu meitu un saka, es gribu, lai viņa ar dejo baleti.
Bet viņš pastāsta uz viņu, viņš ar kaut kāds 200 kg. Es saku, nē, viņš atver čemodānu, viņš saka, dejos. Viņš saka, nu labi, būs otra māja Plisetskaja, no serijas. Viņš atver vēl vienu čemodānu, kāpēc otrā? Pirmā. Nu tā kā no šādā veidā jā, varbūt. Bet redz, doktors, zinātnieks pateica, ka veseliem cilvēkiem tas rada nelielu diskomfortu un tas ir interesants fakts. Nu, līdz brīdim, ka viņi kļūst vairs neveseli, jā. Nu, jā. Bet grills un gaļas cepšana un ir pie vainas, jā. Lapas un rada piesārņojumu tādām apmērā, jā. Jā, jā, un galvenais, ka Rīgā visvairāk uz balkoniem, jā, cep, jā, tālāk, jā, jā, katrā stāvā. Tur bija vissliktākā gaisa kvalitāte, nu, protams, jā. Nu, protams, to, nu, jau sap, vot šitā jāsaka sapinās. Nevar teikt to vārdu, bet, nu... Sapinās meistarībā, teiksim kā. Nu, nē, nu, bet kaut kas jāstāst ir. Nu, tur jau tā lieta, te jau ir tas, ka kaut tā, kas ir jāstāst. Tā, cilvēki nekāda zivju kūpināšanas, nekādi gaļas cepšanas. Nekādas dārza uzkopšanas. Neko vispār nedrīkst. Atkritumus, tu beidziet. Mums ir atkrituma dedzināšanas speciāli poligonu un pārstrādes uzņēmumu. Tie ir super tīras gaisas, nāk pilnīgi var skābekļa balonos pildīt iekšā un elpot. Jā, jā. Dodamies tālāk. Dodamies tālāk un tālāk nekur tālu netiekam no ekoloģijas jautājumiem, ko mēs darām. Parādām virsrakstu zinātnieki minerālu ūdenī ir atklājuši plastmasu. Juhu! Farši! Tā kā raci var redzēt, ka tur ir plastmasa. Nu var, bet nu, tagad zinātnieki atklāja. Viņi atklāja, ka jā, mums tagad vajadzēja zinātnes sērijas, starp citu tūlītās. Uzticies zinātnieki. Viens pēc, kā, pēc otra nāks. Nu, ko tad viņi ir atklājuši? Pēc amerikāņu internetā aģentūras Orb Media lūguma tika veikta pārbaude. Zinātnieki izpētīja, kāds ir pudelēs iepildīt ūdens sastāvs, ko piedāvā 11 ražotāji 9 valstīs. Laboratorijas izpētīja Vācijas, Indijas, Indonēzijas, Meksikas, Brazīlijas, Ķīnas, ASV, Taizemes un Libānas plastmasas pudeļu saturu. 93% gadījumu dzērienā tika konstatēts piesārņojums, tostarp dažādas koncentrācijas plastmasas daļiņas. Vai tas var kaitēt pircēju veselībai? Nekādā gadījumā. Nekādā gadījumā. Un es tev vēl vairāk teikšu, tās valstis, jā, tur var būt, bet pie mums nav. Pie mums 100 punktu nav. Mums noteikti tā ir pievienotā vērtība. Jā, kas grib, tas var palasīt. Ūdens ar plasmasas garšu. Tur bija kaut kāds 200, uz vienu litru 240 tūkstoši mikro nano daļiņas plasmasas. Vienalga. Tā kā 5 litros tas Brīcis ir 1 miljonus. Brīcis pateiks, ka viss ir kārtībā. Brīcis pateiks, ka viss ir kārtībā. Bet redzi, temats jau, protams, ir ļoti nopietnas un tik tiešām plastmasu jau vairs nav tādas vietas, visticamāk arī ūdens, kur viņa nav. Un tas ir jau gan mūsu akas ūdeņos nonācis, gan zivtiņās, ko mēs ēdam. Un tas ir atrasts arī gan Everestā augšā kalnos, gan arī dziļajā Marianas. Jā, ir, es tieši redzēju to video, jā. Dziļa aizā. Jā, tad, nu lūk, bet tas ir mūsu pašu sastrādāts. Tas ir mūsu pašu sastrādāts, viss, ko mēs ražojam, metam ārā. Patiesībā es tev nepiekrīstu kā pašai gadījumā. Nē, tāpēc, ka tas ir konkrētu lobiju, konkrētu naudas maisu sastrādāts patiesībā, jo ja mēs atceramies pagājušā gadsimta sākumu vēl, jā, tad pat uz ASV dolāra, jā, bija tāda lieta uzdrukāta vienu brītiņu kā kaņepe, ko zemnieki vāca, ievāca un tā tālāk. Un ir jau pierādīts, tas nav mans izgudrojums, ka no kaņepes var uztaisīt pilnīgi visu pie tam. Ja plastmasa nesadalās, jā, tad šis, vienalga, kas tiks izgatavots no tās kaņepes, viņš sadalās. Man atkal redzās tāds stūps jautājums, bet, es, protams, skolā neesmu gājis. Nēs, jā, nu. Ja plastmasa nesadalās, jā. Tad kur rodās tās mikro, nano daļiņas visas, tas smalkums, viss tas pārējais? Nu kā... Viņam plasmas ir plasmas. Labs jautājums ir. Nē, nu viņa tādā ziņā kaut kas jau no viņas atdalās. Visticam. Kaut kas tomēr atdalās. Jā, nu jā, bet Silvestris varētu paskaidrot, bet tas būs viņa raidījumā, viņš skaidrots. Jā, sadzīvs maģijas. Ar citu jau pirmajā raidījumā nofilmēti, prieks jūs informēt. Jā, jo Silvestris ilgi meklē pirmo raidījumu viesi. Un tad viņš beidzot pēc 100 gadiem atrada. Divus gadus viņš meklē. Jā, bet tas ir ļoti svarīgi, jo būs ļoti interesanti temati un būs interesanti. Tā, bet mēs novirzījāmies. Kaņepi, jā, nu kaņepes nu, visu var taisīt, gan pārtiku, gan sviestu, gan metālu, gan... Metālu gluži nē, bet aizvietot metālu gan ar viņu var.
visas plastmasas, viss tas var tikt izgatavots no viņas. Principā virves, striķus, audumi, viss. Papīrs, jā. Ieskaitot cigaretes, bet kuras to, gan ir aizliegts. Bet to taču nedrīkst. To nedrīkst, jo naftiniekiem tas nepatika šī ideja, un tad arī tā kaņepa pazūd gan no tā ASV dolāra banknotes, gan vispār. Tad viņi tika pataisīt pa narkotiku, nu un tālāk, ko mēs zinām. Ja? Nu kā mēs sākam dzīvot zaļi ar plastmasu? Dzīvojam zaļi vēl joprojām, jā. Un dzīvosim laikam mūsu bērni vēl. Labi, dodamies tālāk uz nākošo paldies tēmatu. Paldies Morganiem, paldies Rotšildiem, Rockefelleriem un visiem pārējiem kretīniem. Jā, bet ūdens tas ir bēdīgi, jo Rīgā praktiski mums jau akas Rīgā nav. Jā, ir starp citu interesanti, es kaut kad braucu Imantā ir vairākās, ne Imantā, bet tur jau aiz, jau pie Babītes. Nu, ir vairāk tie sūkņi, nu, bet cilvēki joprojām brauc un lej un lielajos bunduļos un tā. Jā, bet centrā tomēr pārsvarā visi stiep 5 litra pudelēs no veikala. Bet tagad mēs ieteiksim kaut ko ļoti nelāgu. Ko? Jā, pagaidām, kamēr vēl ir pavasaris un ir sulu laiks. Dzeriet sulus, kam ir iespēja. Jā. Nu ko, ejam tālāk, mums bijis, tagad tas stāsts ir divās daļās, ja viena daļa, skaisti, balti, pūkaini, domu zīme, Latvijas televīzija, parādam video un tad iesim tālāk. Direkcijā informē, ka no 1. aprīļa visas biļetes pārdos pēc jaunā tarifa. Pasažieri par cenu izmaiņām var interesēties biļešu tirdzniecības vietās vai pie pārvadātāja. Un tā piemēram, autobusa biļete virzienā Rīgas Salaspils tagad maksās 2 eiro, esošo eiro 45 centu vietā, bet tālākā braucienā Rīga Liepāja biļete maksās 10 eiro un 40 centus, esošo 8 eiro un 65 centu vietā. Un cenas kāps kā autobusu, tā vilcienu biļetēm. Grafikā, kurā apkopoti ne visi, bet vairāki populārākie maršruti, redzams, ka mazāks cenu pieaugums būs reisos, kas ir attāluma ziņā tuvāki. Piemēram, biļetes cena vilcienā Rīga-Jelgava pieaugs par 40 centiem, bet autobusā tikai par 10 centiem. Ja attālums tālāks, arī cena būs augstāka. Piemēram, pieminētajā autobusa maršrutā uz Liepāju cena pieaugs par nepilniem 2 eiro. Brauks uz Ventspili. Cik maksā? 7,65. Un esat dzirdējis, ka... Jā, es lasīju. Cik tad būs līdz Ventspili? Nav nejausmas. Nu, kā vērtējat pieaugumu? Nu, dabīs, ka tas ir slikti. Nu, slikti jau. Tāpēc algas neceļ, a tikai ceļ citur naudu. Vai tāpēc brauksiet mazāk? Nu, nē, nu uz darbu tāpat jābrauc. Tur jau neviens nesaka nebrauc. Nu, kā būs, tā būs, ko mēs? Nu, mums nav atkarīgs. No jums, ot, kundzē. Bet būtu gatavs maksāt arī vairāk? Nu, mazāk brauks, nebrauks. Tā nu vienalga. Kāpēc? Tāpēc es to varu atļauties. Patiesībā jau tarifu izmaiņas nepieciešamību radīja arī vispārējais izmaksu pieaugums par daudziem un dažādiem pakalpojumiem valstī. Tajā skaitā par degvielu, par transporta remontiem, par darbinieku algām un tam līdzīgi. Līdzīgi kā vilcienos, autobusos ieviesīs zonu principu. Starp pilsētu reisu cenas salāgos ar valsts pilsētu sabiedrisko transportu. Patiesībā tas gājiens nav tā, ka vienkārši pielīdz 10 vai 20%, bet pilnīgi jauna tarifu sistēma. Ar to es gribu teikt, ka to, kad ir Latgalē arī bez konkrēta zinu noteicis pieturvietas, kur pat šīs cena kļūst zemāka, tāpēc, kad agrāk viņi bija neadekvāti uztaisīt pa augstu, kur pretī šobrīd, nu, pieņemsim tas pats Salaspils Rīga, viņš ir jau krietni zemāks zem Rīgas cenām, jā, viņam tas atkal pieaugums būs lielāks. Iebildes par jauno tarifu ieviešanu ir arī Latvijas pasažieru pārvadātāju asociācijai. Asociācija autotransporta direkcijai pārmet, ka tarifu celšanas plānu aprēķini nākuši pēdējā brīdī un ir uzspiesti. Pārvadātāji šo informāciju sāka saņemt šī mēneša vidū. Ir lūgums pasažieriem negriezties pie autobusu vadītājiem ar šiem jautājumiem par tarifiem. Paņemt biļeti nopirkto, nosēsties savā sēdvietā un zvanīt autotransporta direkcijai, lai skaidro, kāpēc tāda situācija, kāpēc tādam ir dārgāk palikuši. Tās droši vien ir pasūtītāji un izpildītāji attiecības. Ja mēs vēlamies to saukt par uzspiešanu, tad tā tas droši vien arī ir. Arī mūsu pusē ir šī nepieciešamība veikt pasākumus, lai
pasažieri vairāk piedalītos šīta pakalpojuma finansēšanā. Jaunā sistēma būšot vēl izdevīgāka regulārajiem braucējiem, kas iegādājas mēneša biļetes. Vita Unstrad, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija. Paldies par video. Uzreiz par Latvijas televīziju runājot. Nu, perfekti, jūs esat apgūši programmēšanu, pareizāk sakot, acīm redzot, tas vienīgais, ko jūs esat apgūši, jābeidz ir skaisto. Protams. Būs izdevīgāk. Jā, samazināsies. Būs izdevīgāk tiem, kuri pērk, vot, tur, teiksim, mēneša biļetes. Jā. Tas, ka cilvēkiem varbūt nav naudas tai mēneša biļetē, nu, vairs tas jau nekas. Otrs, oi, redzējies degvielas cenas kāpušas, tas tur kāpis, šitas kāpis, cenas nekur citur nav kāpušas. Tiem cilvēkiem algas nav kāpušas, tas jau jums pie vienas vietas. Nu, kā vienmēr. Jā. Latvija pirmajā vietā. Latvija pirmajā vietā. Atgādināsim, ka Liepājas autobusu parka, jeb tagad Laplaina, kā viņi sevi skaisti. Laplaina? Laplaina, jā, ir pārdevējuši. Nācīnot, tad kaut kur nodokļus vajadzēja nošmaukt un nobankrutēt to, un tad to atkal palaist ainās, mums uz to jau ir speciālists. Es savulaik, kad rakstīju deputāta dziesmu, man bija tāds teikums tekstā, bezmaksas transports visiem, kas brauc pie autobusa stūres. Nu, tieši tā, jā. Jā, pārējiem skriem blakus. Jā, tātad Laplaina daļai piedara nevienam citam, kā Aināram Šleseram un oligarham, nevienam citam, kā tam, kurš dzīvo Mākoņos, jeb Andrim Štēlim. Visi pārējie ar tur, viņi tur tā, tur grozās, tur visādi. Apnicismus, mākoņos, apnicismus, mākoņos, jā, viņam nav apnicis, ticim man, viņš notirgo tagad bet, protams, ka pasažieri ir neapmierināti, jo, ne, lai cik salkan Latvijas televīzija nebūtu to pasniegusi pirms šīs cenu paaugstināšanas, tad pēc šīs cenu paaugstināšanas, pēc 1. aprīļa, skaisti. Ja? Skaisti cilvēki ir nikni parādami virsraksts, pasažieri sakaitināti, cerētais salīdzinoši nelielais biļešu cenu pieaugums vilcienos, izrādās visai iespaidīgs. Jā, man uz ogra arī divīts jau, nu, forši. Forši, tikai man neskapēc, neviens tā kā nav neko tur, nepacēles, neko. Nu, tur, nu. Jā. Nu, redz, bet salīdzinot, ka uz Liepāju vai Ventspilu var aizbraukt pa 10 eiro, tad no Rīgas līdz Viļņai Ekolens piedāvā braucienus un tādas dienas un stundas un laiki var aizbraukt pa 5 eiro. Kas ir daudz lielāks attālums, protams, un... Un redz, var braukt pa 5 arī. Kā viņam tas izdodas, tas ir brīnums. Nu, piedam, tie ir privāti kanturi, lai gan viņi arī saņem dotācijas. Jo vairāk dotē, jo vairāk cilvēkiem jālīdz finansēvis. Jā, tā lieta, ka, piemēram, es par cik kādreiz bērnību pavadīju arī daļai Salaspilīte. Es ļoti labi zinu, kā uzradās bija tā, ir tāds Sijā Galzas buss. Nu, nosaukums ir foršs, protams, bet ne pa to stāsts. Jā. Viņi sāka ar vienu Ikarusu braukt un bija lētāk pa vilcienu. Jā. Un, bet, nu, tagad viņi ir attīstījušies ļoti tālu, viņi bez visām dotācijām spēja attīstīt biznesu un nopelnīt. Jā, tagad viņi, protams, jau saņem dotācijas un tā tālāk. Tas vienkārši par to, ka mūsu valsts, vai nav tā, ka valsts un visādi oligarhu vadītie un īpašumā esošie. Nordeka ir Jurim Savickim vēl arī, jā. Šie tie uzņēmumi patiesībā vienkārši rupikāši. Nu, bet ļoti vienkārši nopirka par tautas naudiņu. Uh-huh. Jaunos elektrovilcienus, jaunos elektroautobusus. Un ko tikai vēl nē? Un kurš par to maksās? Protams. Pie tam jūs jau par to esat samaksājuši, bet tagad vēlreiz maksāsiet. Jā. Un nav naudas sēd mājas un nekad nebrauc. Un līdz ar to sabiedriskais transports, jau Silvestris arī aizkadrā norādīja, sabiedriskais transports sāk zaudēt savu būtību kā tādu. Sabiedriskais transports pieejams visiem. Nē, sabiedriskais transports sāk kļūt par ekskluzīvu pārvietošanās līdzekli. Jo daudzi nevar vispār, es pat nerunāju par to sabiedrisko transportu, kurš brauc reizi nedēļā vai divas, un no divām viņš varbūt vienu reizi maz neatbrauc tajā pieturā, kur sēž tantiņa vai onkulīts un gaida, lai viņš aizbrauktu uz apskati, uz savu slimnīcu, kur viņš rindā ir stāvējis pusgadu. 15 minūšu pilsētas. Nu, sazvērstības teorija. Labi, dodamies tālāk. Dodamies tālāk. Bezjēdzīgi tērēt naudu mēs, protam. Jā. Absolūti, tur mēs esam vienkārši rekordisti. Man par tevi nekad nav bijis šausmāri. Parādams, es šitam tiešām jēgu neredzu, bet labi parādams sižetu.
Smaidi, ziedi un svētku noskaņa šodien ir arī Rēzeknes novada Bāriņtiesa Audriņu ciemā. Katram darbiniekam ir vairāk nekā 10 gadu pieredze, un pirmo reizi viņi svin Bāriņtiesu darbinieku dienu. Jābūt universālam darbiniekam gan ar pedagoģisko, psiholoģisko, ar juridisko izglītību. Jābūt zinošam sociālajās jomās, arī medicīnā. Novērtēt vairāk to Bāriņtiesas darbinieku funkcijas, ko viņi dara. Dod to cerību bērnam uzaugt labā vidē, stabilā, kur tu tiec ģimenē mīlēts un sargāts un lolots. Daudzām profesijām, profesijas pārstāvjiem Latvijā šāda diena jau bija sanāk, un tāpēc mums ir prieks, ka arī mūsu profesijas pārstāvs nu tā izceļ, un šajā dienā gan citi var par mums atcerēties, un gan mēs arī paši varam šo padomāt par savu darbu, par ikdienu. Šajā datumā pirms 28 gadiem Latvijā stājās spēkā pirmie ministru kabineta noteikumi, kas regulēja Bāriņtiesu un pagastiesu darbību, lai arī likumi gadu no gada mainās un darbs šobrīd rit pilnīgi citādāk, aizvien jāveicina uzskatu maiņu par Bāriņtiesām. Sabiedrībai ir priekšstats un tāds, nu es teiktu arī mīts, ka Bāriņtiesa atņem bērnus no ģimenes. Absolūti tās tā nav. Tas ir galējais lēmums, smagākais lēmums, ko Bāriņtiesa pieņem. Primāri, ko Bāriņtiesa dara, cenšas aizstāvēt un aizsargāt bērnu un aizsargāt viņam ģimeni. Protams, mēs aktualizējam problēmu gan par Bāriņtiesu darbinieku izdegšanu, gan atalgojuma jautājumu, gan par Bāriņtiesas darbinieku trūkumu. Šodien mēs tomēr gribam svinēt un izcelt to Bāriņtiesas darbinieku kā ļoti nozīmīgu gan valsts līmenī, gan arī pašvaldības līmenī, kas ļoti daudz dara un atdod no sevis gan profesionālajā jomā, gan arī tādā personīgajā jomā. Jā, dažkārt, diemžēl, arī atņemot laiku savai ģimenei. Jā, paldies visiem darbiniekiem. Tieslietu ministrija pērn ieviesa pilotprojektu. Rēzeknes, Jēkabpils un Talsu novada Bāriņtiesas divus mēnešus nekārtoja notariālus darījumus, tos uzticot zvērinātiem notāriem. Lēmuma projekts iesniegts Saeimā otrajam lasījumam, tomēr lauku reģionos secināts, ka pakalpojums pie notāra maksā dārgāk. Tas Bāriņtiesas darbinieks ir katrā. Nav jēgas vairāk. Nu, nav jēgas vairāk skatīties. Par cik? Nē, nevis par cik, bet tā kā man ir bijusi pieredze Bāriņtiesām un tā tālāk. Talsu Bāriņtiesu vispār varētu paklusēt. Jūs zināt, par ko es runāju. Nu, vai tur būtu ko svinēt? Es nezinu, nu, ja jūs tautu tik ļoti nemīlu, ka jums ir jāmēģina uzlabot savu reputāciju, svinot savus dienas un tā tālāk, tas tā kā padomju laikos bija katru mēnesi, kas jūs teica, katru mēnesi pa kādiem svētkiem, ja? Dodiet tautai maizi un izklaides un viss būs skaisti un labi. Nē, es nemaz nekomentēšu to, neiesim dziļumā, lai tu paši priecājies savā mērcē. Man ir viens jautājums. Man nav jautājumu, man ir tikai tāda cerība, un es vēlos, lai sabiedrība tam nonāk un izaug līdz tam. Nav nepieciešams Bāriņties. Lai sabiedrībai nav nepieciešams Bāriņties. Tas ir viss. Es tev piekrītu pilnībā, jā, bet pie tam ar kādu mērķi tika veidot Bāriņtiesa pirmās Latvijas laikā. Ai, man atkal tu velcis laika ārā no manis. Es negribu, lai tu velc ārā no manis. Šobrīd, kad notika Stambuls konvencijas ratifikācija ir notikusi, un tas visu līdz vasarā stāsies spēkā. Bāriņtiesa pēkšņi ir sāks svinēt kaut kādas svētkus un aktualizē to, ka viņi ir un ka viņi ir gatavi. Kam viņi ir gatavi? Tagad mums te sāk stāstīt par dažādiem notikumiem interesantiem un par vārdu maiņām, varbūt redzimā vēl pieskarsimies, bet var jau būt, ka tas, ko mēs te brīdinājam par to, ka nāks un skatīsies, kā jūs pareizi mācāt kādas tur ideoloģijas bērniem mājās un attiecības, lai pareizi un Bāriņtiesa šajā kontekstā spēlēs ļoti spēcīgu un nozīmīgu lomu, un armija tik tiešām ir uzaudzēta. Armija ir uzaudzēta un pamatīga. Un reku tu biji ielicis, jā, pietur zīmes, pie tam i burts, akal nezinu, kāpēc uz leju, jā. Parādam ekrānu, jā.
Laulība un civilās partnerattiecības iekļaujošās valodas centrā ir tagadne. Mūsdienās partnerattiecību modeļi var būt dažādi, un izpratne par ģimeni ir paplašinājusies, tāpēc vienmēr izvērtē, kurus apzīmējumus lieto vai kādus jautājumus uzdod. Piemēram, nevajadzētu jautāt, vai otram cilvēkam ir attiecības, vai viņi plāno grūtniecību un tā tālāk. Un nevajadzētu jautāt šo. Vīrs, nē, dzīves biedrs, sieva, partneris, partnere. Tēvs un māte, vecāki. Tas ir, nu, tas ir aizstāt. Vienzimuma laulība. Laulība. Jā. Vientuļā māmiņa. O, šitas ir labi. Solo mamma. Vientuļais tēvs, solo tēvs. Vecāki, acīm redzot, solo vecāki. Viena vecāka ģimene. Kas tas tāds par brīdi? Tas ir tās, ko pamēģināsiet kādreiz bāriņu tiesas klātbūt, ne kaut ko ne tā pateikt. Viņa ar šito tabuliņu pie jums atnāks, un tad jūs redzēsiet vēl. Jā, jā šo bija izplatījusi Paldies. Un ceļa trauksmi daudz bērnu ģimenes asociācija. Mm-hmm. Tas nav fake informācija, tas reāli notiek šobrīd. Un zinām arī par tuvojošos vētru ar grēvijo un citām lietām. Kā arī no skolu materiāliem, pareizi sakot, nav izņemti daļa, par ko mēs cīnījāmies, bet tieši pretēji šobrīd Valsts izglītības satura centrs aktīvi sāk virzīt atpakaļ to visu un izplatīt. Jā, jā, un skolotājiem līdz septembrim būs jānokārto eksāmeni. Jā, tā kā sekojiet līdz uzmanīgi un, protams, neļaujieties, nepakļaujieties tam visam. Ir māte, ir tēvs, ir vecmāmiņa, vectētiņš, ir bērni. Mazulīši, tie ir tie vārdi, kas mums ir zinām, tie ir tie vārdi, kas ir Latviju dainās. Tā ir ģimene, mēs zinām, kas ir ģimene, un ģimene nav vīrs un sieva. Ģimene ir tad, kad vīram ar sievu piedzims bērniņš. To jau var skaitīt pa ģimeni. Viena cilvēka ģimene? Mm-hmm. Es tikai gribēju piebilst. Ne sievas, ne bērni, bet viņš Jā. Ir ģimene. Jā, mazulīši ir pelmeņi. Pelmeņi stāv. Labi. Bet kundziņiem, nu, godīgi sakot, galīgi jau iet sviestā, jau nu tā, ka nu, pilnīgi vau, te ir ko redzēt. Un šis video sacēla diezgan lielu ažiotāžu un vētru. Tas ir noticis Latvijā, tas ir nofilmēts, un pakomentēsim mēs pēc tam. Jā, tad, kad bet paši varētu noskatīties un pavērtēt situāciju. Es domāju, mēs palaidīsim divas reizes Silvestru, nu, lai, jā, lai cilvēku var labāk saskatīt un saprast. Tā, rādam, jā. Paldies par video. Man šķiet, ka tas varētu būt Ulbrukā, bet es varu kļūdīties, protams. Bet man kaut kā pēc tās ceļa tā izstāst. Nu, ko? Kas tas? Kas tas tāds bija? Kas tas tāds bija? A šo tak? Zini, tā kā bitanī krievu humoru šo episkais, tas ir, a šo tak možna bila? Ko tā arī varēja? Tie, kas nav autovadītāji, vai tie, kas ir autovadītāji, komentāros, protams, bija liela vētra manā TikTokā, kur es biju izvietojis šo video, lai gan es pats neesmu pie stūras, un es, protams, saņēmu par savu galvu, ka es neko nesaprotu, ja? Neko nesaprotu, bet, bet tāds jau arī bija mērķis, pastīties, kā cilvēki reaģē un ko viņi par to visu var pateikt. Nu, tad lielākā daļa pret otru lielāko daļu uzsāka aktīvas cīņas. Viena norādīja, ka jālasi ceļa satiksmes noteikumi, kuri paredzēts, ka tuvojoties operatīvajam transporta līdzeklim ar zaļu un sarkanu ieslēgtu bākuguni, ir jādod ceļš. Apstājoties ceļa, labajā lai pēc iespējas tuvāk labajai malai. Protams, tā ir, mēs to labi zinām, ka autovadītāji un arī cenšamies to ievērot un arī ievērojam. Bet, ja tev pa šoseju nesās labā ātrumā pretī mašīnas pie nodzenot tev strauju, jo, nu, viens ir, ka viņa brauc ātri, tu jau arī pa šosei nebrauc uz pied, nu, var sakot. Cerams, nebrauc jā, uz pied. Tev ir jānoreģē, kurā brīdī apstāties. Ir graumals, šai gadījumā mēs redzējām arī ceļā apmaliem. Jā, tur jau nav kur nostāties. Jā, un ja tur būtu autobuss ar bērniem, es nezinu, kur viņam tagad, kā viņš tur
jautājums ir par to, ka vai tik tiešām nevar šī kolonna braukt noteiktā kārtībā pa šoseju, pa savu labo pusi, nevienam neskrienot virsū, jo, kā mēs redzam, šeit viņi brauc ne tikai operatīvais transports, bet arī tos, ko ved un ties, kas sargā, nezinu, ko viņi tur veda. Pabām joslā! Man baigi interesē, ko tur veda. Pavisam, ja būtu trīs joslas, viņi droši vien pavisam trīs brauc. Bet nu, tas ir spilgts piemērs tam, cik es piekrītu, ja, bet es atcerēšos, es jau vienā lācī to stāstīju, kad es biju Polijā, ja. Šitāpat bija regulāri pa Tallinas apvedceļu, piemēram, brauc mūsu armīnieki, ja. Viņu visus triec malā, tur nobrauc maliņā stāv, gaida, kamēr viss tā kolona paies garām, ja. Bet kolona taču nebrauc pa divām joslām. Lietuvā, jā, tas bija Lietuvā. Un tagad es braucu Lietuvā. Mēs braucam un nāk arī pretī ar zīliem sārkaniem, skaņu un tā tālāk, ja? Un es kā, nu, mēs zolīdzi stājamies maliņā, nu kā, nu, tā, vai ne? A visi leiši tik brauc tālāk. Un es nesaku, kas pa lietu izrādās, nu, viņi tur brauca tanīs kolonnās, brauc. Braukājās tāpat tie armīnieki, bet, nu, viņi nav tik nāglījies atvainojās. Nu jā, te tas, kā tu teici, tā arī drīkstai, nu, izvērtējot situāciju un apstākļus, vai tik tiešām ir, es saprotu, nu, pilsētā, nu, kaut kas tur, es nezinu. Bet, nu, prieši, kam jābrauc ir pa divām joslām? Nu, kas jūs tik, nu, brauciet mierīgi sev pa to vienu? Nu, kur problēma ir? Nu, tas vienkārši mazam cilvēkam iedod lielu varu mūžīgais termins, un mūžīgi tas pierādās, jā. Nu, lūk, pārēc ierakstīt komentārā, ja jums gribas, bet es domāju, ka cilvēki jau ir izrakstījušies par šo tematu. Jā. Nu, lūk. Bet suņiem tagad sākās jauna skaista dzīve. Nē, cilvēkiem. Nē, suņiem. Nē, cilvēkiem. Nē, suņiem. Parādu video. Vēl skaitēs vajadzā šādi, kas tieši ir slikts sunim pie ķēdes, ja viņš tur netiek turēts 24 stundas dienā un 7 dienas nedēļā un par viņu rūpējas. Laukos suni piesiet pagalmā nozīmē sargāt gājējus un pašu suni no aizskriešanas citiem zobos. Nu, tātad šī norma par suņu vairāk neturēšanu pie ķēdes, mūsuprāt, ir tāda progresīva humānā sabiedrībā vajadzīga norma, un mēs esam viņu liels paldies biedrībai Animal Right, kas šo savāca mana balss parakstus un aizvirzīja līdz saimai. Un šeit ir jāsaprot viens, ka suns tomēr, mēs ļoti ceram, 21. Gadsimtā būs vairāk ģimenes loceklis un draugs, nevis piekariņš pie ķēdes. Un arī šis te likums attieksies tikai uz jaunajiem suņiem, kas tik tie gādāti, tātad, lai cilvēki neņemtu suņus šādai te apsarga funkcijai. Turot pie ķēdes, jo nu, šobrīd ir daudz dažādas signalizācijas sistēmas un vēl dažādi paņēmieni, kā sargāt savus īpašumus. Var sakot, nav atbalstāms arī, ka īslaicīgs suns tiek turēts pie ķēdes, piemēram, es nezinu, nakts laikā tikai? Nē, nu tie suņi, kas šobrīd ir jau pie ķēdēm, tos neviens netaisās nelikvidēt, neiemidzināt. Nekādā veidā palaist nost no šīs te turēšanas pie ķēdes. Šī te norma ir tā kā attiecinām uz nākotni, lai cilvēki neiegādātos suņus. Tā kā tās laukas saimniecības, kur šobrīd suņi ir pie ķēdes, viņiem nevajadzēs tā kā likvidēt savus suņus, bet, protams, vajadzēs ievērot labturības normas, kas jau šobrīd paredz, kā suni nevar 24 stundas turēt pie ķēdes. Viņš ir vismaz vienreiz dienā jāved garās pastaigās, un mēs ļoti ceram arī uz jaunajiem ministra kabineta noteikumiem, kas noteikti pastiprinātas labturības normas un ceram arī skaidrākas, tā lai cilvēkiem būtu viegli saprast, kā jāuztur mīļdzīvnieki un lai viņi savas nezināšanas dēļ nedarītu viņiem pāri. Nu, cita lieta, protams, jau ir ļaunprātība un cietsirdība, bet šeit mēs arī ļoti gaidām nākošos dzīvnieku aizsardzības likuma grozījumus, kas, diemžēl, ir iestrēguši Zemkopības ministrijā, kur plaši tiks risināta tieši cietsirdības tēma un cietsirdība attieksme pret dzīvniekiem, mīdzīvniekiem, visiem pārējiem un tiks arī mūsuprāt daudz precīzāk noregulēta. Var sakot, jūs nevienā brīdī neatbalstat to, ka suns kaut vai nelielu laiku tiek dienā turēts pie ķēdes, es pareizi saprotu? Uz priekšu, jā.
uz priekšu jaunie sunīši, kas tiek iegādāti. Mēs tiešām uzskatām, ka nevajadzētu iegādāties suni tādam, tādam mērķim. Jā, paldies mums. Paldies par video, un šai kundzei jāsaka tikai viens visu cieņu par to, kā viņa rūpējās par sunīšiem un tā, bet kaut vairāk Latvijā būtu tādi cilvēki, kas vien tik pat ar tādu pat aizrautītu tādu pašu un tā tālāk rūpētos par pensionāriem bērniem, vispār Latvijas iedzīvotājiem kā tādiem, tad jau te viss būtu kārtībā. Nu jā, šīs sižets izraisīja lielu viedokļu sadursmi sabiedrībā un atkal kārtā reiz šķiet, ka ir atrasts kaut kas kā šķelt sabiedrību šādos mazos it kā šķistu nebūtiskos, tāpat laikā ļoti būtiskos jautājumos. Nu, lūk, protams, ka ir Latvijā cietsirdīgi cilvēki, ir Latvijā cilvēki, kas izmanto dzīvniekus dažādām lietām, bet tomēr mēs šeit nerunājam tik daudz par pilsētu iedzīvotājiem, kas mazos dzīvoklīšos tur liels suņus, kas, manuprāt, viņi nav ķēdē, bet kas ir daudz lielāka cietsirdība nekā, ja sunis ir garā ķēdē laukos. Vai mazos dzīvoklīšos lielus suņus, starp citu. Es par to arī runāju. Jā. Bet laukos lauka cilvēki ir gana radoši, un es zinu, ka manais vecās tās bija uztaisīs no mājas līdz pirtī kūtī. Jā. Un tas suns neķēdē, viņam bija striķis ar tādu platu kaklu siksni, lai nerīvē. Un tas, viņš varēja pa visu teritoriju drasēt uz priekšu zapakaļ. Nu, tā kā jautājums ir par to, ka nu, pamēģin to kaukāzietu pašu neturēt pie ķēdes, viņi zvērīgi, kaut kādus buldogus, labradorus. Un te atkal man teiks cilvēki, jā, bet vajag taču viņus visus pie kinologu un apmācīt un tā tā, mīļa. Tukumā nu pat mēs runājam ar Karin Zaņu, suņa biedrības izveidotāju, ka viņi pašu spēkiem cenšas apmācīt sunīšus, lai viņi būtu paklausīgi, dresēti. Parādiet, cik Latvija ir kinologu, vai tieksim Krāslavā, vai Durbē, vai Brocēnos, ir iespēja, kur var aiziet uz skuņu skolu, jā, šādā veidā, kur profesionāli viņus var apmācīt. Un kā tie pensionāri un visi tie pārējie tagad varēs to atļauties, jo tas jau noteikti kaut ko maksās, bet tu dzirdēji, nu te atkal tālāk iet, tie suņi, kas jau ir, pie ķēdes. Jā. Nu, tad tie, ja viņi dzīvo 10-15 gadus, tad viņi vēl 10-15 gadus tur būs pie tās ķēdes. Mm. Nu, to mēs tā kā neredzēsim. Bet nu, tiem jauniem tā kā paveicās. Viņi tikai īsti neatbildēja. Viņi teica, ka nu jā, jau šobrīd jau tur nedrīkst vairāk pa 24 stundām un tā tālāk un tā tālāk un tā tālāk. Es zinu vienkārši, ka nu, dzīvnieks ir dzīvnieks. Un laukos mums bija kaukāzietis liels. Viņš bija paklausīgs. Bieži viņš skraidīja pa teritoriju, bet, protams, ka tu laukos nevar iežogot 10 hektārus vai 100 hektārus un apkārt uzlikt žogu, ja, nu tas ir, ja. Nē, nu mēs tādā veidā, nu. Un garām braucieši pastnieki vai gani agrāk bija ar gotiņām, nu, tas suns ir dzīvnieks. Viņš var uzvesties labi, bet pietiek, mums arī bija gadījums, kad tas gans pienāka tam govīm klāt. Suns viņam pieskrien, un viņš sāk kaut ko plātīties ar tām rokām. Nu tur ai, un tas suns viņā caps. Un pēc tam, kas ir? Vainīgs ir suņa saimnieks. Kāpēc? Tāpēc, ka suns nebija pie ķēdes. Jā, man bērnībā kaimiņos bija tāds mazais. Zini, tāds maziņš tāds, vai tāds, nu, lauku tad parasti tāds, jā. Un es, ka braucu arī ten vienmēr, viņš tur sēdas, nav, viņš nesās to pakaļ. Es viņu izmācīju, protams, jā. Es vienkārši vienā brīdī tad pedāli noliku mierā, un tā, ka viņam tas bija tā, zini, pedāļa, tad es tā fiksi uzminu. Nu, viņš apmetas auto, vairāk viņš man pakaļ neskrēja. Baigais. Sadists, es zinu, jā. Bet vai nebūtu labāk viņu turēt pie ķēdes, lai viņš tādas muļķības nedara, jo viņš katram. Tu kā tai mājā, kāds garām tā viņš bija ārā un kājās iekšā un kvankšķēja. Nu jā, bet šeit izskanēja vēl viena ziņa, kurai iespējams ir pat lielāka nozīme nekā viņu rūpēm par suņiem. Ir taču signalizācijas sistēmas. Jā, es taisu par šo gribēju. Vai tik šo visu nelobē kaut kas tam? Kas apsargās jūs īpašu. Jā. Ne tikai no garnaģiem, bet arī no lāčiem, kas nāk bišu stropus gāst. Jā. No meža zvēriem. Neko viņi neapsargās. Ir viens bet. Tu zini, kā šīs sistēmas darbojas. Nezini. Man te vienos laukos ir kaimiņiem. Jā.
gaudo ik pa kā kaķis iet pagalmā auro uzreiz, ja. Un kaķu ir daudz, kā mēs labi zinām, ja. Neviens jau tur nebrauc, neviens jau neko neskatās un tā tālāk. Viņi pastās kamerās, ā, kaķis ienāc, nu labi, pēc laiciņa atslēdz, ja, ja saimnieks atļauj. Tas arī viss, ja, izņemot lieku gaudošanu, tur no tās signalizācijas nekādas jēgas nav. Bet gaudo, labi. Bet ziņa bija ielikta. Jā. Tu saprati, jā? Neņemiet suni, nopērciet apsardzes sistēmas. Jā. Tāpēc es arī saku, tur varētu būt lobijs. Labi, vēl, dodamies... Rīzumā vēl arī kaķu saimniekiem būs jautrība, jā, ka būs jāčipo visi kaķi, un tas būs 50 eiro pa vajam kaķīgi. Bet te jau tagad nav pieņemts, ko obligāti? Nu, ir pieņemts, ir. Nu, tikai no 1. jūnija vai no jūlijas neatceros, no kura datumā. Un arī par tām ķēdēm. Nu, bet ejam tad tālāk, nākošo soli. Nu, kazas un govis arī nedrīkst turēt ķēdē. Tā nedrīkst, es jau taisnīgi gribēju teikt. Mēs drīzumā vispār aploki nedrīksties būt, zirgi nedrīksties būt aplokos. Vispār Nu, Dievs pasēr, aploks nu. ierobežo. Nu, tad jā. Viņi izdomāja labi gotiņām, izdomāja tos elektriskos ganus. Stieplīt, pa kur laišu. Un tas nav. Viņi ied, viņi pa purniņu iedod to. Pa purniņu. Bet labi, tas ir labturīgi. Es norāvies no elektriskā ganas. Protams, es cik reizes paliek tas ganas. Tas ir forši, jo hei. Ir sevišķi, kad ir slapja zāle. Jā, tā kā, nu, cik garš tik plats, un šeit mēs tad viennozīmīgi kaut kādu viedokli. Es atceros gadījumu. Tēls man pāri laukam bļau. Šitas te... Elektriskais gans ir ieslēgts, es tāds... Jā! Tad labi! Tas neliecina par tavu... Jā, labi, es nekvalitēju. Viņš jau nav tā, ka viņš to nogārs. Bet mums tas absurdi iet vēl tālāk un vēl tālāk, bet nu šo rakstu ielikt noteikti man. Pats sev arī, ja? Jā. Zinātnieki redz aprēķini, cik gadus dzīvei vari pieplusot, ja beigsi smēķēt. Jā. Jā. Silvestra klausies. Silvestra klausies. Plusot simtu līd. No 40 līdz 80 gadiem, tas ir mūsu vecums, tā kā laikam ir. Jā. 12 līdz 13 gadi īsāks mušs, ja tu smēķē. Tā lūk. Un te redzēs, ka... Kā, ko darīt pasīvajiem smēķētājiem? Zini, kas ir? Tev... Ko darīt tiem, kas dedzina lapas un grillā cep un Rīgā piesārņo gaisu? Tiem pie briči jāaiziet ir. Bet es vienmēr šiem te atbildu ļoti vienkārši jā, es smēķēju un es saku, ka zini, kā dzīvot arī ir kaitīgi, visi nomirst. Jā, bet un ticēt mūsu zinātniekiem, nu tad mums tagad aiziet tā zinātnieku tēma, jā. Nu mēs taču atceramies agrāk zinātnē bija reklāmas un katrā kinofilmā gāja, cik tas ir stilīgi, labi jā, un grūtniecēm patika tos ieteikts, jā, ka ieteikts, tas paliek. Bija tāda laika, bija tāda laika, bija. Jā, bet tikmēr mūsu zinātnieki izpildās, turpina izpildīties un šī jau ir tā, kur izpildās. Nu, tā ir viena no šarpākajām COVID-19 pētniecēm un tā tālāk, jā, bet sižetu noskatīsimies un tad runāsim tālāk, jā. Paskatāmies, ko viņi tur jauni izdomāja. Līkšanas kundze, varbūt jūs varētu tā populārā veidā izstāstīt, kā tad ir ar to COVID-vīrus. Jā, patiesībā tam speciālistam var lielā mērā piekrist, tāpēc, ka... Pēc gripas mums nav bijis tik daudz komplikāciju un tik daudz neskaidrību, kā tas ir izveidojies pēc Covida. Jo šobrīd gan Latvijā, gan arī visā pasaulē pētnieki, kas nodarbojas ar Covid pētniecību, nodarbojas ar tā saucamo post-Covid izzināšanu. Un šai slimībai, kas bija diezgan pārsteidzoši un pārsteidzoši tādēļ, ka starp infekcijas slimībām nav daudz tādu slimību, kur tikt skarta arī garīgā veselība. Tā Covid sakarā mēs sastapāmies ar to diezgan ātri un gan tas, ko medici sauc par somātisko vai ķermeņa veselību bez garīgās un garīgās savukārt atsevišķi tiek ļoti pētīti. Arī, piemēram, Latvija iesaistās daudzos pētījumos un konkrēti mēs pētam tā saucamās biliārās sistēmas, jeb gremošanas sistēmas daļas stāvokli pēc pārslimota Covida kopā ar ķirurgiem to pētam un visu, jo šī te niša ir palikusi tāda, ko citas valsts, kur ir ļoti daudz slimnieku, nu, viņi pēta visādas citādas lietas. Un tā post-Covid situācija joprojām nedod mums atbildi uz to, vai Covid pārslimojušie kļūs par hroniskiem pacientiem, vai viņi tomēr tie cilvēki atveseļosies, vai būs dažādi, un kuriem speciālistiem tagad būs jānodarbojās. Un mūsu valstī mēs esam viena no retajām valstīm, kur ir izstrādāts arī speciāls algoritms labā nozīmē,
kādi būtu izmeklējumi jāizdara gan par ķermeni, gan par garu cilvēkiem, un kādā veidā ārstiem ir ieteicams darboties vieglāk tai virzienā, lai konkrētam pacientam noskaidrot, kas tad ir. Bet... Paldies par video. Mēs ar te aizkadrā runājām, ka neviens neko nesaprata. Bet nebija arī jāsaprot. Es gan kaut ko izlobīju no šī. Zini ko? Būs jauna ārstu kategorija. Covid ārsti. Saproti? Varēs vēl pelnīt un pelnīt un pelnīt. Nebūs jo... aroda ārsts, bet būs covid ārsts. Jā, jo. Principā šitie izrādās būs jā, viss, kas pārslimojuši covid, būs jāārstē savādāk nekā pārējiem. Viņš nekā mēs. Nē, nu viss, ko nevarēja saprast no šīs runas, jo, nu, kā jau speciālisti mums te stāsta, pētnieki ir izpētījuši, ka jāpapēta vēl tas, kas būs vai nebūs, kādas blaknes uz nopļautas sienas, suņas pauvas, hibertrekno diflaksenokasijas flakoniņiem, jā, un tad mēs nezinām, vai būs vai nebūs kroniski, jāizpēt, tas viss ir, bet tas, kas ir jāsaprot cilvēkiem, ka zinātnieki neko nezin, bet tad, kad bija jāizstrādā vakcīnas, kas prasa vairāk kā 10 gadus, viņi super ātri zināja, kādas, kur, cik daudz, ar kādām blaknēm, bez blaknēm, divas un balstvakcīnas, un joprojām to visu mēs šļurinām iekšā, bet nu, tas, kāpēc tam mums ir komplikācijas pārslimojušiem, jo pārslimo taču arī tie, kas ir dabūjusi šito visu iekšā, un tagad ir tik tiešām daudz tādas kaitas, un paliek kroniski, ka cilvēki ilgstoši nespēja atgūt veselību, un ar to mocās, bet kurš tad par to stāstīja, ja ne mēs, bet kurš tad klausījās, ja Inga jūs... Inga klausījās, es beidz. Jā, ne Inga jūs. Klausījās regulāri, jā. Tā kā, nu, jā, un tālāk. Uzrakstiet, vai jūs sapratāt, ko šī speciāliste pateica? Tā bija Ludmila Vīksna. Jā, un ja tie pētnieki ir tieši tādi pati, paši kā Vīksna, tad nu, zemē atveries. Viņi viena no līderēm, jā. Bet tikmēr redz jau daudz piezemētākas lietas, jā, parādām virsrakstu, zinātnieki ceļ trauksmi par vēžu epidēmiju, kas skar gados jaunus cilvēkus un izplatās arvien vairāk. Jā, tā skaitā Latvijā. Jā, un viņi atkal nezin no kā un nav iespējams saprast tur, labi teikt, ejam Middletonē, lai viņai laba veselība, jebkuram vispār, jā, cilvēkam, jā, un pasarg Dievs no tā, bet fakts ir tāds, jā, ka ap 40 gadiem sāk parādīt arvien biežāk vērš cilvēki ap 40 gadiem ar onkoloģisko saslimšanu. Jā, tā tad... Jā, kas jums nepatīk? Brīnišķīga pirmās šķiras pārtika. Pārtikas bagātnātā jūs... Plasmas ūdenī. Plasmas ūdenī. Ķīmijas Un braucam tālāk. Gais. Reku mums ir nākamais. Nu, tas ir viens no izraisītām, kā izrādās. Tā tad parādam. Neviens to pat nenojauta. Protams. Pasaulē populārākos kosmētikas produktos vēzi izraisojušas ķīmiskas vielas 800 reižu pārsniedz. Jā. Fū, un tu man katru reizi liec pūderēties pirms raidījuma. Skaistums prasa upurus. Un baigos piedāvā. Jā, un tas upurs esi tu. Jā, tā izstās, jā. Visu mūžu nepūderējos, tagad tu man sāc piespiest pūderēties, un es vēl nomiršu vēzi. Vot tā. Tas, lai tu nespīdi. Tā, kad tu nomirsi, te var nopūderēt. Pareizi. Šitas bija labi, jā. Nē, bet tik tiešām kosmētikā ir, jā, un to zinātnieki tie, kas uzticās zinātnē, lūk jums, uzticieties. Tālāk, jā. Un turpiniet, jā, un kurš vēl nezin, ka kaut kas ir arī tējā, kafijā, zobu pastā, un tājās lietās, ko jūs lietojat ikdienā, tie ir arī būtībā viss, jo to mēs lietojam gandrīz katru dienu. Nedrīkst tie jau reklamentieši šito pateikšu, tie jau tur augšā, tie jau tur augšā zin, kur ko kā kāpēc. Jā. Jā, bet nu nē, nu tas pa floru, ka tas ir zobiem pats trakākais, ko var vispār, jā, nu to jau tā kā zin jau cilvēki, bet nu nevis. Jā. Neslimojiet, bet diemžēl Latvija ļoti, ļoti strauji aug. Mēs zinām, ka onkoloģija Latvijā vispār netiek, nu viņi pabēna lomu atstāt onkoloģijas vispār nozara Latvijā. Mēs zinām, ka Sīviņš cīnās ar
par onkoloģijas centru. Vai tu vairs cīnās? Nu, vēl no, viņš strādā, likvidēts, vēl strādā, jā, viņš no, vēl cīnās tur, jā. Bet kā cīnās ar vecu tehniku, veciem aparātiem, veciem līdzekļiem vispārējo. Bet šeit jau stāsts, un tas noteikti ir Silvestra raidījums atdzīves maģijas temats par to, kā vispār cilvēki nokļūst līdz onkoloģijai un kā to nepieļaut un kā izvairīties un kā dzīvot veselam. Jo dabā nav paredzēts, ka cilvēks piedzimst un saslimst ar onkoloģiju. Dabā ir paredzēts, ka cilvēks kā kaķis piedzimst un krīt no koka un kaujās un plēšās un nodzīvo savu noteikto mūžu. Sprigans skaists un pats aizskrien uz mežu kaut kur un pazūd. Jā. Un nomirīt, jā. Bet es tev varu iepriecināt, Sīviņš vairs neko necīnās. Kā tā? Latvijas onkoloģijas centrs Lūdzu. Galvenais ārsts Andrejs Čolkins. Aha, a kur ir Sīviņš palicis? Es viņus dzīvēm sarunām gribēju uzaicināt. Nu, pastīsimies, mēģināšu atrast. Pavisam nesen vēl bija. Nu? Tur bija tas skandāls, ka tie ārsti bija kolektīvi uzrakstījuši iesniegumu par iešanu prom, jo viņi teica, ka... Cīmredzot nepārslimoja šo te skandālu, piedod. Nē, nu, prieš kam svaidzīgs ir, prieš kam svaidzīgs tāds? Nevajag. Uzreiz redz, kur ir saraksts apbedīšanas biroji, dokumentu noformēšanas, reku, tev tur violnieks, viss, kur tev? Violnieks, ar kumus viens sēž. Prieš kam izmest lieku naudu, tu ko? Jā, tā kā tas tā netīšām, bet tu biji šito rakstu ielicis otro reizi jau. Tāpēc, ka tu pirmajā reizē viņam neizlasījā, bet šodien vajag pastīties. Nu, labi, es nepateicu. Jā? Jā, parādām virsrakstu. Zinātnieki brīdina, okeāna dibens sācis plaisāt. Tas ir pie tiem zinātniekiem, mēs te jau runājam pa zinātni jau kādu brītiņu. Jau, jā, ticiet tik tālāk. Jā. Nu, bet kas tad tur tāds bet ir? Arī tas dibens, tā, kāpēc nevarēju kaut kā savādāk uzrakstīt, kam es varētu... Vairāk klikšķu ir. Ādi, nu. Nu jā. Nā, kā tu nosauksi savādāk? Nu, es nezinu. Okeāna gultne. Dzelma zeme. Martā kādu apgabalu pie Kanādas krastiem dienā satricināja gan arī 2000 zemestrīču vienas dienas laikā, kas liecina, ka caur dziļu magmatisku plaisu veidojas jaunā okeāna garoza. Brīdīna zinātnieki raksta izdevums Life Science. Jā. Jā, nu, ko tad jā. Mēs tagad varam darīt? Es nezinu, ja tur tās plaisas, tad tas ūdens kaut kur pazudīs. Jā, bet mēs jau redzam arī vairāk, kā vulkāna aktivitāte arī parādās tepat tās blakstums kaimiņos. Kaimiņos Islandē nepārtraukti te šau gaisā. Jā, es domāju, nu, labi, bet labi, viss, labi, viss pulsē, viss plūst, viss mainās, un Brici stāsta par to, ka cepjot gaļu mēs piesārņojam. Jā, bet tas, ka te vulkāni pa laikam nāk ārā ar tādu izmešu daudzumu, ka tur, vai ka viens elektroautobuss nodag, ja ar tādu grilēšanas potenciālu, kuru visos jāņos, noteikti visu Latviju nevar atspēkot. Nā. Labi. Bet nu, mēs te regulāri runājam par, nu sanāk vienkārši par Air Baltiku. Redz, kur mums ir virsraksts Air Baltica lidmašīnas sensors īsti pēc pacelšanās ziņojas par iespējams spiedienu zudumu salonā. Un tad izlido tās maskas un viss tas, jā. Ir rekuri bildes arī. Jā, bija kur arī video. Kur tas ir ņēmis un noticis, jā. Nu, forši. Es redzēju vienu citu video, kur mēs tagad pāršausim lidmašīnu, nu, aizies, nelidosim, jā. Restartēs, vēl, jā. Tas arī bija Air Baltics. Jā, tas bija Air Baltics. Nē, nu, tur viss ir kārtībā. Galvenais, ka Gausam alga ir laba. Jaunākās lidmašīnas. Jā. Veiksmes tās. Es tik domāju, nu, kāpēc tas ir Baltics? Un par to ziņos ar citu Somijas medijas, ne jau Latvijas, jā. Nu, loģiski. Nu, kuriens mēs varam zināt par veiksmes stāstu Latvijā, kas notiek. Veicot sākotnēju izmeklēšanas secināt, ka salona gaisa spiediena uzturēšanas sistēma bija pilnā darba kārtībā. Ir Baltika pieredzē šāda veida situācija ir reģistrēta pirmo reizi un nav ziņu, ka arī citas lidsabiedrības būtu saskārošās ar ko līdzīgu. Kaut kas pēdējā laikā notiek ar tām lidmašīnām, baigi interesanti, Boeingam tur visu laiku baigās problēmas ir un tā tālāk. Man ir tāda pilnīgi murgaina ideja tagad ienāca. Jūs zināt, dargie skatītāji, dažreiz, ka mēs rakstām lāci, tad... Ienāk murgainas idejas. Jā. Un tu nezini, no kurienes iešaujās kaut kas tev prātā. Ja? Jā. Bet dažreiz tas ir tik trāpīgi. Ja? Nu šajā gadījumā varbūt tas ir tāds vēstījums. Varbūt tas ir tāds vēstījums. Kariņam. Varbūt kariņam. Varbūt kādam citam. Proti, jūs ziniet, jūs lidosiet. Nu, varbūt kaut kas var notikt vai nenotikt. Bet ja jūs mums iedosiet naudiņu...
tad nenotiks. Viss var būt. Nu, varbūt tāda doma iešāvās. Jā. Vai, nu, jā, jo nāk. Viņš sakrita ļoti, bija divi un praktiski vienā laikā parādījās. Jā. Un nekas patīkams nav, ja kāda lidmašīna un izkrītos kā maks, vai pasaka, mēs pārestartēsim lidmašīnu, varbūt lidos, varbūt ne. Aha. Mm-hmm. Bet jūs don't very be happy. Jā. Nu jā, skumja ziņā, diemžēl, bet es, man nebija citur, kur viņu iebāst, kā tikai pie Air Baltica. Piedošana. Bet jā, parādam Lielupē atrasts miris gadu mijā no viesu nama pazudušais jaunietis Lauris Zaube. Nu, ko te var teikt? Nu jā, gadumījā. Līdzjūtība. Tas ir no 31. Uz 1. Decembra uz 1. Janvāri skaļi plaši izskanēja, kā ir pazudis Lauris Zaube. Viņu meklēja visi, un arī ģimene ļoti aktīvi iesaistījās un ilgi meklēja, bet neatrada un viss tādi mīklainos apstākļos, un šobrīd viņš ir atrasts. Nu, un tagad secinājums. Tas ir pats jautājums. Krimināla procesā nozīmētās ekspertīzes. Bet šobrīd nekas neliecina, ka pret Zaubu būtu vērsts noziedzīgs nodarījums, norāda valsts policijas pārstāvis. Jā, viņi ir ļoti pārliecināti. Kā? Nezinu. Nozīmētas ekspertīzes, kuras vēl nav pabeigtas, a viņi jau norāda. Viņam vajadzēja rakstīt, nekas neliecina, bet neviens vēl neliecina. Es teikšu pavisam vienkārši. Es esmu, diemžēl, redzējis krimināla procesa materiālus, kur sākotnējā apskatē tiek paziņots, kad ir notikusi slepkavība. Tāpat laikā adata dūriena pēdas, neviens pat nenofotografē. Ja? Bet nu, tas tā sīkumi. Atgādināšu pavisam nesen notikumu. Tas laikam, jā, nemaldos, notika pagājušajā gadā, kad medībās bojā gāja kāds mednieks. Jā. Un pēc tam izrādīsies, ka viņš negāja bojā, bet viņš nošāva. Nu jā, bija bet tāda lieta. Bet sākotnēji apskat neliecināja, ka viņš ir nošāvis. Nē, neliecināja. Nu, neredzēja. Nu, un arī trīs mēneši, ja pareizi saprotu, ir pavadījis ūdenī. Un nekas neliecina. Nu, tur tak nekas pār nav palicis. Interesanti atvienos. Tas ir, protams. Un tajā naktī, starp cik, bija ļoti liels sals. Un vispār janvārs sākās ar ļoti lielu salu. Minus 15 vairāk grādi. Kā? Nu, daudz jautājumu skatīsimies, kā sacinās, bet, protams, izsakām līdzjūtību ģimenei, radniekiem, tuviniekiem, skumi, kā aiziet jauna puiks. Lai kas tur bija pa iemeslu? Jā, un vēl skumjāk ir tas, ka mums ir valsts policija, kura uz doto brīdi, un tas ir saistībā ar nākamo sižetu, man vienkārši ausīs griežas šitas nedanī moment, jā, neko netaisās, nevar atklāt. Viņi vienkārši pasaka, oj, nebija, nav, tur var darbīgs nav seku un tā tālāk. Nu, tūlīt redzēsi, tad sapratīsi. Mēs tūlīt redzēsim. Man tagad nāk Emīla nedarbi, ka Emīls kaut ko saku, māsa atkārto. Tūlīt redzēsi! Nu, tieši tā arī būs, jā. Abi rādam. Kopš 7. marta, kad Grobiņas pagastā atkritumu šķirošanas rūpnīcā Skudras strādnieks starp gružiem pamanīja zīdaiņa līķi, policija aktīvi vākus un apkopojas informāciju, lai atrastu bērna māti. Noskaidrot viņas personību pagaidām nav izdevies. Bērns ir iznēsāts pilnu grūtniecības laiku. Tā ir viena no versijām, ka viņa nav stājusies grūtniecības uzskaitē. Protams, ka mēs sadarbojāmies ar un ir pieprasījumi visām valsts institūcijām. Kam būtu saistība, tad sociālajā dienas, pāriņtiesas, veselības ministri, nu, visām iestādēm esam izsūtījuši un mēs sadarbojamies ar viņiem un vāķam informāciju, apkopējam šo informāciju un, protams, pārbaudām šo informāciju. Un pagaidām nekas noderīgs nav. Uz doto brīdi strādā. Policija neizpauž, vai atrastā meitenīte bija nesen mirusi vai kopš nāves pagājis ilgāks laiks, tāpat netiek atklāts, vai bērniņš atrasts apģērbts vai kails. Noskaidrots, ka zīdēns dzims februārī, taču policija neprecizē mēneša sākumā vai beigās. Vai ir zināms arī nāves iemesls? Uz doto brīdi nē, bet nu, es, kā jau minēju, ekspertīzes turpinās, un tad jau tālāk mēs noskaidrosim, redzēsim. Nekādā gadījumā lieta nav strupceļā, dziļāk detaļās es jums nevaru pastāstīt, ja? Bet katrā ziņā mēs aicinam sabiedrību arī iesaistīties un sniegt un neturēt pie sevīm. Ja ir informācija par sievietēm, kuras ir bijušas gaidībās, un kurām šobrīd aprūpē nav zīdainis. Arī atkrituma poligonā strādājošie cer, ka izdosies noskaidrot izmestā zīdainīša māti. Lai gan no piedāvātās psiholoģiskās palīdzības un brīvdienām līķi atradēja atteikušies, notikušais kādas sekas iespējams ir atstājis.
cilvēki izmet atkritumus dažādas lietas, un iespējams kāda lella bijusi, un kādam varbūt ir neliela nošausmināšanās un atcerēšanās, taču būtībā drīzāk ir šis te mūsu publiskais nosūtījums. Apnika, paldies! Tālāk neskatīsimies. Nu, gadījums, protams, ļoti traģisks un ļoti, ļoti žēl bērniņa, bet nu, Kārlis Mazurs Mago uz doto brīdi. Na danni moment, tulkojums no krievu valodas, kas var jau te pareizi piezīmēja. Jā, mēs domājam, kādēļ... Tieši valsts policijā tas ir standarts. Šis ir arī tāds valodas vīruss, ko arī mēs cenšamies paši atbrīvoties, ir dažādi vārdi. Paldies, ka jūs mums arī komentārā bieži norādāt uz kļūdām valodā. Tas ir ļoti svarīgi, lai mēs paši tīrītu savu valodu. Tādēļ paldies, turpiniet to darīt. Bet na danī moment, un tāda frazeoloģismu var pateikt. Tāpēc, ka ment, na danī moment. Ar rotiņiem kaut kā... Šis bija labs, šis gan patiešām bija. Šis ir viens no tiem ekspromptiem, kas rodās. Na danī moment. Jā, jā, kas rodās ieraksts laikā. Mienc, na danī moment. Labas hīts. Jā, bet šo te kaiti, starp citu, es redzēju, pat valsts policijas priekšniekam rukam šitas ir bijis. Uz doto brīdi, ja. Ir bijis viņiem visiem, tas ir viņi tā arī runā. Ja jūs ieiesiet, es esmu bijis vairākos policijas iecirkņos, trakākais ir tas, ka es latviešu valodu praktiski nedzirdu. Rādio skan krievu. Nu jā. Nu, tas ir. Valoda. Jā. Nu jā, nu jā. Un it kā pat ne tikai Rīgā, ja. Bet ejot tālāk pie krievu murgiem un tā visa tā tur, nu redz, kā sanāk. Parādām virsrakstu. Zeļenskis iezīmē drūmu kara iespējamo scenāriju. Neatkarīgi arī bez avīzi publicējuši. Amerikāņu palīdzības Ukraina karā pret Krieviju nespēs uzvarēt, intervijā telekanālam CBS sacīja Ukrainas prezidents Volodimirs Zeļenskis. Tas tiesa atbild... prezidentam tika uzdots jautājums, vai Ukraina zaudēs bez ASV atbalsta. Tas tiesa atbildē Zeļenskis. Mēs zaudējam ne jau vienas dienas laikā, protams, mēs zaudēsim kādas mūsu teritorijas. Tātad, nu jau mēs tagad esam līdz tam nonākuši. Nu jau, jā, nevis. Interesanti, ko par šito slaidiņš varētu pateikt? Ko tas slaidiņš var pateikt? Viņš aizbrauc uz turienu, ko viņš tur fotografējās vai kaut ko. Nu, diemžēl, bet tā tas ir. Un visiem šitiem te urrā patriotiem, urrā idiotiem, kuri ir iedomājušies, ka vai līdz Ukrainas uzvarai. Atceries vēl ar plakātiem gāja un tā tālāk un līdz uzvarai un tā un šitā. Nu, kāda uzvara? Kā vispār karā var uzvarēt? Nevar. Mēs to esam runājuši. Jā. Slikti, kā tā viss ir noticis. Un, diemžēl, sabiedrība un vispār cilvēks ļoti lēni mainās un attīstās. Un tie, kas jā, ir... Starp citu, gribas kādu vēsturnieku, bet ar mūsējo vēsturnieku parunāt, nevis sistēmas vēsturnieku. Piesakās, droši. Jo, jā, jūs varat uzrakstīt, varbūt zināt kādu vēsturnieku, kurš nerunās sistēmas vēstures grāmatās rakstīt, bet kurš pats ir iedzinājis, izzinājis un jā, zinās pastāstīt, jā, kā ir bijis nu, maksimāli objektīvi, maksimāli tū tam, jo mēs zinām, ka katrs jau savādāk redz to vēstures prizmu. Bet idioti turpina plosīties. Bet aizmirst, ko gribētu teikt. Ejam tālāk. Bet tikmēr redz, nu, idioti turpina plosīties un reku Olemfarm zīmols Krievijā plūts laurus kā nākotnes darbdevējs, neskatoties uz karu! Šausmas. A kur tam Olemfarmam es atvainojos citur strādāt? Ja jūsu mīļotā Big Pharma, Pfizer un tā tālāk, viņus pilnīgi noteikti nelaiž nevienā citā tirgū. Ja? Tā ko te jūs gribat? Nu, tas atkal ir no sērijas Mangāna Rūda un viss pārējais. Ja? Nu, labi, Mangāna Rūda mēs jau te izdomājām pirms raidījuma, kad patiesībā jau viss tā Sahāras padarīšana, tie Sahāras smiltis. Ja? Tur tas ir pavisam ar citu mērķi. Šleseram vienkārši aizliegs tagad Mangāna Rūda vest uz Krieviju. Viņi izdomāja viņu atpūst. Pagais. Tāpēc jau vajag tos propellers salikt visā Latvijā, lai viņi var to virzienu līdz galam noturēt. Tieši tā. Tā kā, nu varam jau mēs skaldīt matus un klupt virsū katram, kurš sadarbojās ar kaimiņu valsti un tā, bet ja viņam nav citas iespējas, nu, tad varbūt tāda iespēja jārad no sākuma, un tad mēs varam lepni pateikt, ka mēs neko zini, kā, un nekad un zini, kā, Olemformā strādā diezgan daudz cilvēku. Mm-hmm. Es esmu pārliecināts, ka lielākā daļa no viņiem ir sankcijas, tas un viss, un nekā, krieviska, nekā, viss Putin, un piemnekus jauca, un viss.
Un tad atnāk viņiem priekšniecība un saka, miļie, viss ir kārtībā, bet darba jums vairs nav. Kāpēc? Nu tāpēc, ka tas? Kā? Nē. Ja tas skar mūs, tad nē. Nu, tas ir mūžīgais Bet, latviskums. Bet, ja tas neskar mūs, tad jā, zini. Tad jā. Kamara atnāk vispār. Viens šitāds te varonis arī ir uzradies, kurš ir norāvies pa degunu. Kā pa degunu? Inters Rešetins nonāk policijas uzmanības lokā. Viņš izdarīja sekojošo. Viņš piedalījās zibakcijā pret Mangānu Rūdu kā reizi, ja? Kura nebija iepriekš pieteikta un oficiāli reģistrēta. Un? Bet tika reklamēta, un valsts policija viņiem sarakstīja protokoliņus. Iedomājies, vai die... Un Intars tagad nikns. Viņš jau pats reku ir reklamējis. Mēs jau redzam, redz reku viņa X. Jā, paldies visiem, kuri atnāca uz zibakciju. Jē! Pats izreklamēja, pats dabūja sodu. Nu, ko lai saka? Nu, bet viņš ar juristiem tā varas pārstāvja, nesaskaņoto pasākumu no malas uzraudzīja policija, kas pēc Intara teiktā meklēja vājās vietas viņu improvizētajā zibakcijā, lai piešūtu, iedomājies administratīvos sodus par šo mākslas performanci. Varas pārstāvji jau atraduši punktu, kuru mēs it kā esam pārkāpuši. Mēs, lūk, to esot izziņojuši ar juristiem šo lietu tālāk risināsim, pauda Inters. Inter, es tev kā protestētājs ar pieredzi varu pateikt, dabūsi sodu ar garantiju. Labi, lūgts klubi. Jā, tieši tā. Labi, dodamies tālāk. Dodamies tik tālāk. Nu, tālāk mums ir nākamā mākslas performance. Oi, nē, es negribu. Nopietni. Nu, nopietni, nu. Bet tas ir saistīts ar vēl nākamo pēc tam. Jā, tur ir, dargie tur ir zināma saistība. Tie, kuriem vāja nervi un bērnus aizvāciet no televizoriem. Jā, bērns noteikti no televizoriem nost. Mēs varbūt visu nerādīsim. Nē, nē, tad es vispār nestīšu, es šitā tur turēšu. Oi. Oi, jā. Es nezinu, ko viņš pīpē. Pārtikas raidījumi, kā vienmēr ir topā, viņi vienmēr ir labi gājuši, nu, pārtikas gatavošanas. Pagaidz tikai uzlikšu lielo ekrānu, ja? Jā. Un tagad parādām vienkārši to video. Bišķiņ parādīsim. Sistēmas mākslinieks. Jā. Sauksim viņu tā. Pautiņu svērki! Šodien gatavosim skotu olas! Brīvīgo! Gažam! Novāram 9 solis, 2 soliņas, nevāram, bet iešaujam citā grāpītī, vēlāk noderēs! Zabte ēdot nāk nos, augstais ūdentiņš vienmēr palīdz. Ja es rausam cēlies! Paldies par šausmām. Šoreiz es neteikšu pat par video. Nu ko? Šis video ir pārskrējis, jau internetu izskrējis, tāpēc mēs arī viņu visu nerādām. Ko nozīmē izskrējis? Sistēmas mēdī viņa aktīvi publicē. Tā bija mākslinieciska performance. Jā. Tā bija, nu tāpat kā Rešetinam. Mākslas akadēmijas... Paga, tūlīt mēs to visu parādīsim, jā. Tā tad Wikipēdija, kur mums ir Wikipēdijiem. Jā, nu, arī varu šito parādīt. Un tagad pēkšņi nelēc ārā. Jā, nē, re, kur ir. Parādam. Kristians Brekte. Tā tad latviešu mākslinieks, scenogrāfs, gleznotais, pazīstams ar provokatīviem darbiem. Latvijas mākslas akadēmijas glezniecības katedras vadītājs un asociētais profesors. Es teicu, ka profesors. Arī, jā. Noreiz. Lūk, jā. Šādā virzienā viss tas virzās. Mm-hmm. Un tas ir, varētu teikt, nu, augstākais līmenis. Jau profesors un katedras vadītājs. Mm-hmm. Kur vēl augstāks? Šausmas vienkārši. Šausmas. Lūk, kur mēs esam aizgājuši un pieļāvuši šādu cilvēku nonākšanu. Mm-hmm. Nu, ko viņš jaunajām māksliniecēm un māksliniekiem iemācīs? Te tas, ko jau arī daži ir pieminējuši, ka, godīgi sakot, tagad ir ļoti labs jautājums. Tas skandāls, kas bija arī Mākslas akadēmijā par to uzmākšanos jaunām meitenēm un studentēm un tā tālāk. Vai nevar būt tā, ka to vilcēju ārā mapītais ir vēl
lielāks skandāls. Un vai nevar būt tā, ka tas, ko mēs nu pat redzējam fragmenti, tas bija tikai fragmenti, mēs neatļāvāmies vairāk radīt, ka tā ir uzmākšanās visai sabiedrībai. Jā, nu, sevišķi daudz, es domāju, šeit būtu ko pateikt kristiešiem, jā, bet jūs jau paši to atbalstat. Jūs neprotestējat pret šitām te mākslas performancēm un tā tālāk, jā. Labi, viss labi, aizmesam. Viss. Tur... Bet tagad mēs parādīsim īstus māksliniekus. Ar lielo burtu. Un kādēļ mēs parādīsim šo fragmentu no kinofilmas? Tādēļ, ka 2. aprīlī Evaldam Valteram 130 notika dažādi piemiņas pasākumi, un šo mākslinieku der atcerēties nevelti, arī tādēļ, ka Latvijas tautas kanāla aprakstā ir viņa teiktā tautas dziesma, ko viņš teica brīdī, kad atklāja brīvības pieminekli. No brīvības piemineklu. A ko tad? Nē, jau brīvības piemineklu atklāja. 91. Gadā, tas bija pie karoga, jā. Karoga celšana, jā. Man pieder tēvu zeme ar visām atmatām, man pašam kungam būt, man pašam arājam. Tas mums arī stāv Latvijas tautas kanālā ierakstīts iekšā. Jā, skatāmies video. Tavs tēvs ir šveiks ar divām kājām, un galvu tikai vienu vien trapapam, izsvētākās no visām mājām. Galīgi tūli, aurota kā drīgens sēdušies. Šai dzīvē iet kā zaļa pļāvā, kur gums līdz ausim puķes brien. Es dzīvē krītu, nu, ilgi viņa tā maus. Dažkārt jau vajag sirdi izvēdināt. Jau vienmēr dziedais prieku. Kā cilvēkam jāguļ, tad tāds skaļ bēdašanas. Nu, es teiks lūgu. Tādā karstumā. Mūžīgi tev karsts. Tagad jaunība. Nu, vai zini, man arī tagad nav nekādas vainas. Nu? Jā. Ei, tu! Zivu barotāji! Vai tu vēl te ilgālēsies? Vai tu dzied nekā veca laksti gal sākus pogat? Ak, veca! Tu vēl smiesies, jā? Tavu sievu nosauc par... Laksti gal, kas tur slikts? Maitas gabali, visi jūs esat vienādi. Šai dzīvē iet kā zaļā pļāvā, kur gums līdz ausim puķes brien, es dzīvē krītu klēpī tavā, un pāri visam smaržosiens, viss jautrākais no visiem kariem, ja paša galva paliek klāt, un jā tev... Kas vēl zin, tas pļaudas? Vai tu redzi tos vēl bābiš? Ja ne uguņ, tad ar ūdiņu lieņu vērsē. Lai viņi iet... Viss jautrākais no visiem kariem, ja paša galva paliek klāt, un ja tev kādreiz nav ko darīt, ar to var reizēm pat. Paldies par video. Tātad video fragments ir no filmas Nakts bez putniem. Uh-huh. 79. Gads, tas ir tā, ka man... Jā, 79. Gads, bet ja šo filmu ieskaņotu šodien, tad vārdu salikums RTVL bābieši tiktu uzskatīts par seksuālu vardarbību vai emocionālu vardarbību, un visticamāk šī frāze tiktu labota uz citu tekstu. Jo viņa būtu naidu kurinoša, sievietes pazemojoša un kas tikai vēl nē. Bet paldies, ka mums ir iespēja tomēr atskatīties šo dižgaru veiktajā un ka bija reiz laiks, kad cilvēki prata, saprata un paši spēja domāt. Mm-hmm. Nu un salīdzinoši ar Kristiānu. Tad... Oi, Dievs! Te... Tāpēc jūs viņus saliku abas kopā. Vienkārši cilvēkiem, labi, mūsu skatītājs jau ļoti labi saprot to visu, un tur vispār es nedomāju, dodamies tālāk, kas būs tālāk? Dodamies tālāk, tu šito bija ielicis. Aha! Jā, tu šito bija ielicis. Jā. Un tas tā kā saistīts ar ko? Tas ir saistīts ar parādām to, bildīt. Ka tajā brīdī, kad atpūta smiltis, tad lūk tāds kaugros Anita Auziņa. Mm-hmm. Ir nofotografējusi skaistu saulrietu. Nē, dabis, dabiskās krāsās. Bet skaists, vai? Es tādu nekad neesmu redzējis. Un nē, tur nav nekas mainīts ar krāsām. Lūk, tāds izskatījās tas viss. Es no sākuma domāju, ka ziemeļblāzma.
Tā jau var pēdējā laikā, ik pa 5 minūtēm. Es tev saku, agrāk bija Rētera dabas parādība, un pēc tam viņa kļuva par... Jā, jā. Te gan varētu būt kļūda ar baltā balansu mazliet. Ā, edzi. Ar kādu balansu? Baltā balansu, jā. Labi, Silvas ir tad White mums... Balance, tad mums, ko tagad darīt? Jābrauc uz Skauguriem. Ko es tev varu pateikt? Nu, kādā ziņā, jebkurā gadījumā tagad ir Kaspara benefīce. Kāda benefīce? Komentāri. Runā latviski. Tas jau nav nekas slikts, tas nebija krievis. Kas slikti. Tas nebija krievis, tā drīkst. Jā. Pagājušajā raidījumā mēs neapskatījāmies, bet šobrīd mazliet cauri izskriesim komentāriem, ko jūs YouTube esat rakstījuši. Šobrīd mēs centrējāmies uz centrālo kameru, abi divi. Un 68. Raidījumā raksta Marita Leja. Paldies par jauko kopā būšanu. Lācīši visforšāki, lai augs lieldienas. Jā, paldies. Akas ūdens tomēr 100 reizes labāks par pudeļu un krānu ūdeni. Jā, protams. Paldies, kas esat Aina. Paldies, priecīgs lieldienas. Paldies par jūsu darbu, Valentīna Kirējeva. Paldies par jūsu raidījumiem, priecīgs mums lieldienas. Paldies par vēlējumiem. Un Māri, tev jautājums ir... Tev jautājums ir, nu, ko, Lāčuki, kādi sapņi šovakar būs? Man ļoti patīk šis komentārs, jo cilvēki arī var ironiju ar humoru gaida raidīt. Pēc tam šis skatītājs, Daiveo ar pseidonīmu, viņš vienmēr jau minūtes 5-10 pirms jau ieraks komentāru, ka viņš sēž un gaida. Raidījumu ļoti patīkam. Paldies par bērzu sulu aizstāvību. Jā, Ilona Liepiņa. Kā savādāk? Nu, kā tieši savādāk? Tā, nu tas jau būtu, nu jā, nu mēs jau neesam bet, ja gadījumā, 360 ziņnieši. Pagad, tu itās var biedrību kaut kādu koku pasaules aizsardzības biedrība par vardarbību pret bērziem, urbjot iekšā, mizā jā, ar vispār, metālu jā, es tev pilnībā piekrītu, tas ir vispār, tas ir nepiedodami. Jā. Ieva mums raksta bio ar uzturu speciālistu ar lieko svaru. Nu tā, kas no, par to bērnu sulu pagājušajā redījumā stāstīja. Tie, kur nepamanīja, tad es teicu, uztura speciālista. Jā. Jā. Tas man vienmēr rada pārdomas par to, ka tu aizēji pie uzturu speciālistu. Un uzturu speciālistu, maigi sakot, izskatās, ka īsti neorientējās savu profesiju. Nu, bet tas ir līdzīgi arī ar... Kurpniekiem pie, un kurpēm, starp citu. Vai pie, tās pat teiciens. Vai pie, ka tu aizēji pie oftomalo... Kā viņš šo? Ko? Acu ārsts, jā. Oftomologs. Un kaut kāds. Oftomologs, jā. Acu ārsta. Un viņš sēž ar brillēm viena acī plus 5, otrai plus 6, un viņš tev ārstais un redzi labos, var saprot. Labākajā gadījumā viņš vienkārši, ja tev ir plus 2 viena acī otrai, tad viņš saka, nu tad mēs... Nu, plus 3, jā, nu tad viss ir superīgi. Ko tā ģīmi grāmata ir izdarījusi atkal? Labi. Tā, cits tās. Labdienas sveiciens no visstraujā kaukošās dinamiskākās pilsētas. Paldies komandē. Tātad, ja es pareizi noprotu, pēc Rīgas. Rīga, jā. Kauči ir treneris, Ludvigs Rimicāns. Jā, nu, jā, kauči ir treneris. Jā, tikai to var arī latviski nosaukt. Jā, bet es skatos, Māra, tu pats esi sarakstījis komentārus, jā? Jā, tiešām. Anita Savras raksta, labvakar nav korekti Mārim aizrādīt par viņa smiekliem. Visbiežāk tie ir vietā, nav jāskatās raidījums. Kur kāds no vadītājiem krīt uz nerviem? Steidzami likvidē to vides ministriju. Cik līdzekļu ietaupīsim dzīvnieku aizsardzībai? Atkārtošos Dievs, tava zeme deg. Jā, Anit, zemedā gan tiešā, gan pārnestā nozīmē šodien bija paredzēts sižets par to, kā dedzina ap Lubānas ezeru. Mēs vēl vienu sižetu parādīsim gan beigās. Es ļoti gribu paklausīties latgaļu valodu. Tev tas sižets ir jāatrod. Kurš tas ir? Jā. Tam, kurš tas bija? Te par to dedzināšanu, jā? Tam žurnālistam bišķi pa sarežģīti skaidrot, kādas molekulas ir bērzu sulai un akas ūdenim. Labāk pētītu alkoholu bodēs no naftas spirta taisīto. Nu, kurš tad iespētīt mums šādas lietas? Bet tik tiešām ir dzirdēts sarunās privātās visādās, kā viens otrs... alkoholas izstrādājums, maigi sakot, galīgi nav tas, kam tur būtu jābūt, un brīnums, kā cilvēki vēl nav vakar palikuši. Puiši, smilšu vētru arī atsūtīja Putins.
Nu, nē, nē, mēs jau noskarējām, ka viņu vajag Putinam. Ja ņemot vērā, ka zeme ir apaļa, tad viņš noteikti papūtaļas, kas virzienā, un viņš tur pariņķi aizgāja gar Āfriku. Jā, bet, nu, ja mēs tā pavisam nopietni par visādām sazvērstību teorijām, es dzirdēju tādu lietu, ka sāksies Amerikā, un drīzumā būs gaidāms, nu, tad X būs klāt. Jā. Un ka šitā smilšu vētra patiesībā iespējams, ka ir tieši šī veids, kādā viņu izplatā. Jā. Pa visu pasauli. Un tie, kas agrāk bija Twitteristi, tagad kļuva par X-eristiem un iespējams, ka būtu tas galvenais rupors, kurš tur tā atbalsta. Jā, jā. Edgars 3802 Vinnīs. Čau, brāļi lācīši. Sveiks, Edgar. Cik kariņam izmaksāja lidošanu to? Cik kariņam izmaksāja lidošanu to šā rēķinā? Jā. Jā, nu, bet cik izmaksāja nosēšanās. To šie rēķini, jā. Nu. Reku, kā Mārtis ierakstīja savu komentāru, liekam. Mm-hmm. Santa, U5WJ, Māris ir gaišs un pozitīvs stēls. Cilvēks, nevis stēls. Tu man te arī. Paldies. Nu, mēs vispār esmu negājuši, man nerakstās. Tev nerakstās. Nē, nu tev jau... Es esmu ļaunais stēls. Nē, tev fāze jau ir pagājusi. Tev agrāk rakstīja, tagad raksta man. Viss kārtībā. Nē, zini kāpēc? Tāpēc, ka cilvēkiem patīk izteikt līdzjūtību cilvēkiem, kas sliktāk sāk izskatīties. Paldies tev, Vējmāt, jā, paldies tev. Kā tu biji? Paldies tev, Vējmāt, paldies tev, Mežmāt, paldies tev, Bankomāt. Šeit ir interesants. Iveta Kasovska rakstīja, Kanādas karogā nav kļavas lapa, bet Anglijas karalienes kronis. Nu, ir kļavas lapa, ir. Lapa ir simbols, bet šeit gadījumā Krasovska iespējams ir domājusi, ka nu, atgādina kronu. Varbūt, bet nē, bet šī te, par Kanādu, šī te leģenda, vairāk vajag paprasīt viņu Kanādā dzīvē. Bet šis ir interesanti, varbūt kāds zina, varbūt kāds ir pētījis. Nu, es saku, vairāk jāpaprasīt. Es esmu pārliecināts, ka tā ir kļavas lapa, bet, protams, ja ieskatās, tad kļavas lapa ir kā... Nu, viņi var izvērst tā, jā, var, teorētiski. Kā vajag no savijas. Bet uz naudas ir Anglijas karaliena, bija vismaz Kanādā. Nu, nu tiem jau tur būs, jā, protams. Kā Gausam maksāt Latvijas algu, vai tiešām viņa kolēģi saņem ap miljonu gadā? Nu, tas jau vai viņa nekas. Kolēģi saņem, es nezinu, bet viņš gan jā. Tas jau nav nekas, vai tā ir alga šodien? Tā bija doma par to, vai citu avio kompāniju vadītāju. Es domāju, ka diez vai. Tu beidz, tikai veiksmes stāsta kompānijas, kurām nedarbojās sistēmas un krītas kābuļu balā un uz zemes vēl esot, var tu atļauties. Paldies visiem, kas norāda arī un ieraksta komentāros ik pa laikam, cik jūs redzat skatītājs IP adreses, kas mūs skatās, tas arī ļoti būtiski vienmēr ir. Sveiki, Lāči, pamanīju, ka Kaspar sācis bez galotnēm runāt, laika Māris samācīs. Hugo troll, un te viņš bija atsūtījis man atbildes, ņem vaicāja, nu kur te tu esi to sadzirdējis, un tad viņš man atrakstīja 1 stunda, 2 minūtes, 25 sekundes. Esi dzīvojis laukos, es zinu. Nu, tas bija šķiet, daži pēc ventiša tā sužeta. Ventiša iespējams, jā, bet paldies par acīgi, un tātad dzird klausās. Tas ir labi, Hugo. Vat es gan nolasīšu. Kaspar! Harijs! Jā, tas ir labi. Redz, tev ir divi atbalstītāji, viens heiters, jā? Nē. Es jau kādu laiku komentāros rakstīju, Bērziņu lūdzu beidz raidījumu laikā muļķīgi smieties. Krīt uz nerviem, muļķīgi izskatās. Nu? Un tagad Santa ar otru obligāti ierakstiet apakaļ komentārus. Jā. Valentīna jau ierakstīja. Jārsta nervi! Tikai kuram? Harijam. Harijam jārsta nervi. Paldies par jūsu komentāriem, bet tagad pasīsimies īsu video no Latgales, jo mēs pēc no laikā īsu? Mazliet... Nu, nav viņš garš. Varbūt ne visu, bet vienkārši tādi ieskicē. Nu, divstundnieks akal, nu viss kārtība. Tad ko skatāmies? Skatāmies. Huligāni. Par huligāniem dabas aizsardzības pārvaldes speciālists Dainis Tučs devē tos, kas ik pavasari dedzina kūlu. Te jau visa Lubānas ezera un Īdeņas dīķu dambja garumā vairāku hektāru platībā izdegusi zāle un vietām pat niedres. Kādas ir tos sekas, ja tāda dadzinošana notiek taišņo dīķu ezeru krostos?
Jā, nu mēs atrodamies dabas līgumā Lubāna Mitrājs, daudz mežzūles, ja, kas, nu, ligzdoja tīši šitais dīķūs un arī tagad jau viņam ligzdas jau ir, jo stūmā uzturās. Ja tik daudz no dīķis, protams, ka izspaidojos. Un arī šī te pīkrastas jūsla, kas ir vairāk dumpjiem, kurī būvē ligzdas pīkrastas jūslā, tad, nu, tas arī izspaidoja. Lubāna Mitrājā jebkāda veida dedzināšana ir aizliegta. Atsevišķos gadījumos ar dapu atļauju var to darīt kontrolēti, lai atjaunotu biotopus. Taču niedru dedzināšanai efekta nav nekāda, jau vasarā tās būs tikpat lielas kā pirms tam. Tā kā vēl ir agras pavasaris, uguns nelaimē necieta vardes, bet mazi kukainīši augi un koki gan. Un šeit prīda, jau mēs redzam iepriekšējo gadu dedzinojumu pādas, un šogad arī visas tumbras ir apdedzis, un ar laikvietē patās ir trupa īkšā un aizīs bojā. Redzam prīdēti, ja, kas ir uzaugusi, ja, ir apdagusi un jau ir aizgosa bojā, ja vairs neaugs. Valsts ugundzēsības un glābšanas dienas šopavasar dzēsis arī 900 kvadrātmetrus plašu ugunsgrēku nagļu dīķu apkārtnē. Lai arī tūmā ūdens, ugundzēsēju darbs ir ļoti sarežģīts un bīstams. Piebraucami ceļi, nevienmēr mēs varam piebraukt un nokļūt pie degošas vietas. Lai atri nodzestu, likvidētu šo notikumu. Niedras augstums var sasniegt no 2 līdz 3 metriem, ja, un īpaši, kad mēs dzēšam, kad vējš uzpuš, tas liesmas var sasniegt aptuveni 3 stāvu ekas augstumu. Tas rāda tādu papildus bīstamību. Ja daram, ka ir pilsētā, tad sarazu var redzēt, ka ir brauc no bāzes ar visam migalku. Konečno švāki. I tažā visus atdzināja. Vienkoši cilvēkiem vajag rūkas dalīgt, bet tos rūku, kā ir, tehnikas mūs. Dabas aizsardzības pārvaldē pieļauj. Iespējams, kūla dedzināta, lai atbrīvotos no kārkliem un ātrāk varētu laist ganībās govis. Teritorijā ir nomnieks, lauksaimnieks, taču viņa vai kāda cita vainu grūti pierādīt. Dab šobrīd nav iespēju uzraudzīt liegumu diennakts režīmā. Par šo gadījumu ierosināt administratīvā lietvedība. Citur nav tik izteikti, ja cilvēki tomēr kūptos platēbas ir un pļaus, kur ir, tur ir platēba maksājumi, ja tie dadzinos nesaņem, jo, nu, šī reģionā te ir tāda latvīša tradīcija, sen latvīša, kā es saku, jā, bet te ir muļķība, jām būtu pat izdevīgāk algot tehniku rudenī, Es varu atļaut šito un uzmalcinot par to sūda naudu. Sots par kūlas dedzināšanu var sasniegt 700 eiro. Par ugunsdrošības prasību neievērošanu fiziskām personām lielākais soda apmērs ir 280, juridiskām 1400 eiro. Vugd atgādina, ka tīšai un ļaunprātīgai dedzināšanai ir smagas sekas. Tas ir ļoti bīstami, un kulas dedzināšana, gan niedras dedzināšana un visā pārējā ir ļoti bīstama cilvēka veselībai un dzīvībai, kā arī rada tad kaitējumu videi. Pamanot ugunsgrēku, tad nekavēties ir jāzvanā uz tālruni 112. Ar vien sausākos laikapstākļos Valsts ugundzēsības un glābšanas dienas sadarbībā ar Valsts un pašvaldības policiju veiks arī pastiprinātus reidus lauku un aizsargājamās dabas teritorijās. Paldies par video. Kaspars vienkārši gribēja latgaļu valodu dzirdēt. Nē, patiesībā jau ir tā, ka šis ir kaut kas vienkārši. Kā viņš teica, senlatviešu muļķība, jā? Senlatviešu tradīcija muļķība. Muļķība, jā, muļķība. Bet tā nav senlatviešu, es nekad neesmu dzirdējis, ka jau Silvestris varēs piezīmēt, tas kaut kā padomu laikiem tik ievazāt tā kūlas svilināšana. Trakākais tas, ka latvieši viņu aizvedušu, jo kaut kad es lasīju, ka Skotijas uguns dzesē esot bijuši autā, par to pēkšņi sākusi kūla degt. Tā man uzreiz bija skaidrs, no kurienes tas ir piedošana, jā. Nu, jā. Nededziniet. Centieties apstrādāt visu savādāk un labāk. Nē, te jau arī, redz rakalī cilvēki, kas sāka, kad... Jā, bet man tagad atnāks, un ja man nav nopļauts, es nevarēju nopļaut, un man nebija tam naudas un platība maksājuma, kas es nesaņemšu kaut ko, un tad tā man sods uzliks vēl kaut ko tur. Nu, redz, atkal, ir jārisina tie jautājumi, kas nav atrisināti, bet jebkurā gadījumā šīs nav risinājums. Daba pati zina, kad viņai jādedzina, kad nav jādedzina.
Nu, jo zinām, ka dabā ik pa laikam kaut ko arī dedzina, bet ne jau cilvēks ar sarkociņiem regulēs to zaļo kursu. Nu, lūk, dārgie Latvijas tautas kanāla skatītāji, mēs esam pievienojušies raidījuma izskaņas minūtē. Paldies visiem, kas atbalsta Latvijas tautas kanālu, pateicoties jums jau raidījumu var tapt. Prieks, ka mūs skatās aizvien kuplākā skaitā. Ne visi gan ierakst komentāru un ieliek laiku, šādā veidā mazliet arī baidoties, jo bija temats, bet arī paskarējām garām, ka bija atskaita par pagājušo gadu no Valsts drošības dienas, kā viņi ir veikuši preventīvās darbības, braucot pie cilvēkiem, runājot par to, kādu viedokli viņi pauš, kādu komentāru viņu raksta. Pie mums nebija. Nu, kā lai pasaka, manīt līka, ja. Nu, lūk, paldies visiem par atbalstu. Jā. Lai augs pavasaris, skatieties dzīvās sarunas, drīzumā arī Valda attāla prezentācijas koncertiņš izstādes podziņa izstādes atklāšana. Mēs bijām 2. aprīlī Miera ielā 33 piedrības vienā laivā telpā notika brīnišķīgs koncerts. Bija ļoti daudz cilvēku, vietas jau vairs nebija, kur apsēsties. Nebija gan. Lūk, bet Valdis par spīti sliktam veselības stāvoklim un uz pretsāpu līdzekļiem tomēr atbrauc no Latgales, kur viņš tobrīd atradās. Un viņš teica, es, ja būtu vienkārši kaut kāds koncerts, es neatbraucu, bet pie savējiem es atbraucu. Un viņš arī atrakstīja no rīta ziņu. Paldies par būšanu un par muzicēšanu. Un viņam bija ļoti, ļoti liels prieks. Jā, tā. Bija skaisti, Kaspars spēlēja arī. Jā, viņam pats sanāca. Tā kā, paldies visiem par uzmanību, atbalstu Ātanī kamerā. Jā. Jā. Un tikšanos nākam piekdien. Jā, galva augšā, viss būs kārtībā. Turam buru. Atā. Atā.